Gan noziedzīgi nodarījumi. Izmantošu šo vārdu un saukšu lietas īstajos vārdos. Un tas, ka pie mums iespējams statistika neparāda to realitāti, kas notiek daudzās virtuvēs, runāšu līdzībās, tad tas nenozīmē, ka mūsu situācija kaut kādā mērā ir daudz labāka par to situāciju, kāda ir Zviedrijā, vai Vācijā, vai Itālijā, vai kādā vēl citā valstī. Es pieļauju, ka tā problēma ir tā neredzamā daļa. Un tikko Tieslietu padome apstiprināja arī savu pētījumu par vardarbību, un viena no problēmām, kas tika identificēta, ir faktiski šī te starpinstitucionālās sadarbības nesība. Un tā patiesībā arī ir viena no lietām, kas bieži vien valstī neļauj ieraudzīt šos te no vardarbības cietušos vai šos vispār vardarbības gadījumus. Pirmkārt, tāpēc, ka šie cilvēki bieži vien baidās paši par to runāt, viņi nemeklē palīdzību, arī ja viņi meklē palīdzību, viņi arī iesprūst kaut kādos iespējams labirintos, kā to pierādīja arī jākatos gadījumus. Tāpēc atsaukties uz to, ka mums ir viss kārtībā, ja mums ir mazāka statistika nekā Zviedrijā, nu, manuprāt, ir vairāk nekā nekorekti. Un mums ir jāmeklē papildu instrumenti, un tie papildu instrumenti, tostarp ar šo te konvencijas ratifikāciju, ir iegūstami. Paldies! Paldies, es tad precizēšu jautājumu. Jautājums ir tāds. Ir valstis, kas pievienojas konvencijai, viņiem pieauga tad noziedzība. Konvencija, principā, tad pretinieki apgalvo, ka konvencija vai nu neietekmē neko, vai pat palielina noziedzības līmeni. Lūdzu. Beata Jonita centrs, Marta. Nu, te viens ir tas, ka konvencija nav kaut kas, ko ratificēs un nākamajā dienā visu noziedzību pazudīs. Tas ir starptautiska, tā ir starptautiska vienošanās strādāt pie problēmas, kā jau es iepriekš minēju, gadu desmitiem, ja ne gadu simtiem ilgi. Un ilgstošā darbā šī problēma, izmantojot šos rīkus un papildus rīkus, var uzlaboties. Nevienā valstī konvencija vēl nav bijusi ratificēta tik daudz gadus, lai spētu kultūras un sabiedrības izpratnes līmenī no pašām saknēm pilnībā izskaust vardarbību. Tas tā vienkārši nenotiek un nevar notikt. Bet statistikas rādītājs, uz ko mēs tiešām varam skatīties, kas, nu, kur ir mazāks tas, teiksim, tāds aizspriedums, kā piemēram tas ir rādītājos, kur tiešām jo vairāk skatās uz to statistiku, jo vairāk paspīdina prožektoru, jo vairāk arī problēma ir redzama un saskatāma, kas Latvijā šobrīd nav. Tāds objektīvāks rādītājs ir sieviešu slepkavību rādītājs, kurš Latvijā ir augstākais visā Eiropā. Oficiāli pēc statistikas datiem pat augstāks nekā Krievijā, kam gan jautājums, vai var ticēt, bet jā, ļoti augstu 100 tūkstošiem. Un pēc sieviešu slepkavību rādītājiem valstīs, kas ir ratificējušas konvenciju, šie rādītāji ir pazeminājušies. Latvijā tas rādītājs ir paaugstinājies vai palicis statisks pēdējiem 10 gadiem. Un tas ir kaut kas, uz ko mēs reāli varam skatīties pēc statistikas. Paldies. Lūdzu. Raivo Vilcāns, Krīžu centrs, Kalps direktors. Papildināt vēlos ar to, ka statistika ir zinātniska metode, kā adresēt vardarbību. Ko tas nozīmē? Ja mēs vienā dienā atceltu kriminālu likumu, tad tīri statistiski mums arī nebūtu krimināla pārkāpuma. Bet tā tas nedarbojās. Viennozīmīgi uzlabojot statistikas datu. Tālāk vajag? Jā, piedošana. Jā, mēs uzlabot statistikas rādītāju apkopošanu, loģiski, ka rādītāji pieaugtu, bet tas atspoguļotu to, kas jau eksistē. Un kāpēc mums ir vajadzīgi dati? Tieši tādēļ, ka uz datiem izstrādā labākus pakalpojumus cietušajiem, labāk redz problēmu un labāk apzinās, kā uz to rēģēt. Tieši tādēļ arī citās valstīs tie rādītāji ir labāki, tādēļ, ka viņi pieiet zinātniski, nevis es domāju, ka šis palīdzēs. Un tieši tādēļ mums arī statistikas dati ir vajadzīgi. Un turklāt mēs viņus varēsim salīdzināt ar citām valstīm, kā citās valstīs tas notiek. Tieši tādēļ arī to statistika ir nepieciešama. Paldies! Paldies! Vai kāds vēlas kaut ko piebilst? Lūdzu! Sīna Rodberga, biedrība Rīgas Donta klubs. Mūsu sadarbības partneris Zviedrijā palīdzēja saprast statistiku šajā valstī, un, kā teica Tieslietu ministrijas pārstāve, ja meklē, tad atrod šīs ļoti slēptās grupas. Viena lieta, ko Zviedrija darīja pēc Grēvio grupas rekomendācijām, viņi uzmanīgāk sāka meklēt ļoti grūti sasniedzamas stigmatizētas grupas, kā piemēram sievietes migrantu vidū, sievietes ar atkarības problēmām. Un šis ir viens no skaidrojumiem. Ja meklē, tad atrod, un šī konvencija iedeva grūtdienu meklēt tās sievietes, kuras ļoti bieži pazūd no sociālo dienestu redzesloka.
Paldies par informāciju, lūdzu. Labdien, Diāna Jakaita, Labklājības ministrija. Mums arī ir izdevies iegūt no Francijas un Īrijas tādu pavisam nelielu pārskatu, kādi ir ieguvumi šīm abām valstīm ratificējot konvenciju. Un jāsaka tā, ka pārsvarā tie pasākumi, ko min valstis, ir attiecībā uz to, ka, protams, vairāk resursu valsts var tātad novirzīt vardarbības mazināšanai. Valstis arī attīstī vairāk strādāja ar palīdzības tālruni un ieviešot palīdzības tālruni. Un es arī piekrītu tam, ka diezgan daudz uzmanību tika pievērsta, lai atrastu, uzrunātu arī sievietes, pieņemsim, kuras ir ar invaliditāti, vai sievietes tādās, nu, vēl ar papildus kaut kādām problēmām dzīvē, kas ir, vai pieņemsim, izveidot krīzes patvērumu sievietēm ar bērniem tajā brīdī, kad tas nepieciešams arī anonīmas krīzes patvērums. Policijai ir izdevies vairāk strādāt ar riska novērtēšanas veidlapām, to konkrēti Francija min. Katrā ziņā valstis ļoti daudz nokoncentrēs uz to, lai sasniegtu cilvēkus, kuri cieši no vardarbības. Tas nozīmē, ka sākotnēji vardarbības rādītāji var arī palielināties. Ar to vienmēr ir jārēķinās, jo pats galvenais mērķis sasniegt cilvēku, palīdzēt un atbalstīt. Nevis tikai, lai statistika labi izskatās, bet atceramies, kāds tad īstais tas mērķis arī ir. Un, protams, valsts atzīst, ka viņiem ar šiem līdzekļiem visiem un arī ar to papildus finansēm, viņiem izdodas daudz veiksmīgāk gan sasniegt cilvēks, gan sniegt nepieciešamo atbalstu. Tas ir konvencijas mērķis. Paldies. Paldies, lūdzu, Teirunika kungs. Šis jautājums par statistiku bija tāds kā uzvedinošais, jo, ja mēs paskatāmies, nu, arī no šobrīd dzirdētā, faktiski nekas neliec mums sakārtot nacionālo likumdošanu, tā, lai mēs cīnītos pret to, ko runā šī konvencija, un arī iepriekš izskanēja pagājušajā sēdē, kad tieši no Labklājības ministrijas mēs esam ļoti plašus darbus veikuši un lieli soļi spērti, lai pielāgotu nacionālo likumdošanu, tad faktiski tas jautājums būtu tāds, cik daudz mums no izmaiņām nacionālajā likumdošanā būs jāievieš ratificējot šo konvenciju un kas mums liec ieviest to, kas konvencija ir paredzēts jau šobrīd un strādāt tā, lai minimizētu to, kas, nu, jāsaka, tā paredzēts atbilstoši konvencijā norādītājiem. Paldies. Es domāju, ka mēs arī varam piefiksēt jautājumu par to, jautājums par to, cik daudz vēl būs jāgrozē, jā, un tad varbūt vēl tieši arī par to runāsim, bet saistībā ar konkrētu jautājumu un tieši tad dzirdētu, jā, man gribu uzsvērt, jā, mēs tieši grozījam un grozam līkumu, ka es jau stāstu, jo 13. Gadā, kad tu vēl pat nesauca par Stambulas konvenciju, jā, un tur vienkārši norādīja anotācija, ka ir tāds dokuments, mēs izveidojam pagaidu aizsardzību pret vardarbību, civila procesa likumu. Un tagad, ja sieviete, nu tieši tad ir kļūsi par upuri, jā, viņa var sazināties, tad iet uz tiesu, tad, un viņi var nodrošināt aizsardzību. Un tas ir pateicoties tam. Protams, ka mēs daudz ko daram un darīsim. Šeit ir cits jautājums. Vai mums ir sadarboties ar tiem, kas dara to pašu? Vai mums svarīgi pateikt, ne, mums sadarbība nav vajadzīga. Jā, un tad, tas ir par to. Kolēģi, bet nākamais, es atvainojos, jā, es redzu pacelta roka, tā, nu, es lasu, ko redzu, Prieda LV man, Maigurs, nevar izlasīt uzvārdu, lūdzu, attālināti, jums ir vārds. Labrīt, augsti godējumā. Lūdzu, ieslēdzat kameru, mums komisija tieši notiek, tad arī ieslēgtam kameram. Jā, tu līdzās sekundīti. Jā, Maigurs Skangalis tagad var izlasīt uzvārdu. Jā. Tātad, jūs ieslēdzat kameru, es atvainojos. Tad. Jā, tu līdz ieslēgšu sekundīti. Starpainu video. Vai es redzat? Jā, redzam, lūdzu. Labrīt, godējumā komisija un Maigurs Skangalis Praid LV informācijas platformā. Par vardarbība pret sievieti. Un man ir jautājums...
divi jautājumi, man viņus var Es uzdot. atvainojos, tad es gribu atgādināt. Tagad mēs apspriežam jautājumus, un jautājumu secīgi. Tad tagad ir jautājums par to, vai teiksim, citās valstīs noziedzība mazinājas vai nē. Tad jūs varat paust viedokli, nevis uzdot vēl jautājumus, tad, kas ir plašāk. Ja tas saistīts ar šo jautājumu, lūdzu. Ja nē, tad vēlāk. Man ir jautājums, bet tad es vēlāk uzdošu, atvainojiet, lūdzu. Paldies. Tā, kolēģi, par apspriežamu jautājumu kaut kas ir piebilstams. Tā, nākamais jautājums, kas arī tieši es redzēju un dzirdēju, un uz kuru bija vairāk kārt ir jāatbild. Ir cilvēki, kas norādā, ka konvencija ir daudz kas rakstīts, kas uz Latviju vispār neattiecās. Tad mums nav problēmu, kāpēc mums jāpievienojas. Un, nu, es mēģināju skaidrot, ka tas ir starptautiskais līgums, un tur ir fiksēti jautājumi, kuram ir nozīme Eiropa, vispār dažādas valstis, dažādas sabiedrības. Un, diemžēl, tā ir pirmā daļa no problēmas. Problēmas otrā daļa ir šāda. Cilvēki uzskata, ka, ja mēs pievienojamies, tad mums pie katra panta kaut kas būs jāgrūza. Un, piemēram, man bija jāskaidro, arī jāsniedz atbildi uz tādu jautājumu. Tātad, vai ņemot vērā, ka 12. Pantā ir aicināts tieši tād izskaust aizspriedumus pārāžas tradīcijas, nu tālāk cilvēki nelasā, bet tur par vardarbību, protams, runāts. Nu, ir jāskaidro, vai Jāņi būs atļauts svinēt vai nē. Es sapratu dažiem, tad šķiet, ka tas ir dīvains jautājums, bet jautājums uzdots, un līdz ar to mums ir svarīgi arī par šādiem jautājumiem runāt. Man gribētos uzsvert, ja, piemēram, saistībā ar tradīcijām, ja mums nav tādu tradīciju, mums nevajadzētu izdomāt un atrast kādu tradīciju, kuru vajadzētu tad izskaust. Citās valstis ir tādas tradīcijas. Nu, tad viņam ir jārisina, un mēs viņam palīdzēsim varbūt tieši ar savu pieredzi. Bet nav tā, ka mums saskaņa ar katru pantu kaut kas obligāti ir jāgrozā. Un starptautiska sadarbība ir nepieciešama tieši tad, lai apvienojot spēkus, meklētu labākus risinājumus, apmainītos ar pieredzi. Nu, tā ir tā ideja. Es informēju par jautājumu, sniedzu atbildi, vai kaut kas ir piebilstams. Manuprāt, tas ir pietiekams skaidrs jautājums. Jā, lūdzu. Raivo Vilcāns, Krīžu centra skalps direktors. Nu šeit saiet kopā divi jautājumi tādā ziņā, ka mums būs statistisks rādītāji, kas parādīs, ka mums tādas tradīcijas nav, un tādēļ mums arī nekas nav jādara. Nu, respektīvi, piebildi tādu. Tieši tādēļ konvencija jāskatās kopskatā, jo tā arī neliek darīt lieku darbu kaut kādu. Paldies. Tātad saistībā ar šo jautājumu, ja, tad daudz prasību, kas uz Latviju neattiecas vai ir jāpievienojas. Tā es redzu pacelta roka, lūdzu, Blumbergas kundze. Labrīt. Saistībā ar šo jautājumu man ir konkrēts jautājums. Balstīts personīgā profesionālā pieredze. Vai šie te profesionāli NVO, Martas, Kalbes un... Lēdz atvainojas mikrofons iekšo vai dinamika, tieši tā skaņa iet no jūsu skaļu. Jūs man nedzirdat? Tagad nedzirdam, bet bija kaut kāda trokšņa. Lūdzu. Jā, tad jautājums ir, vai Martas, Kalbes un citi profesionāli NVO, kas šobrīd šeit skaist runā, uzlabos savu kvalitāti, kas šobrīd ir kritiski zemā līmenī. Šo es jautāju balstoties savā pieredzē un ar to, ko mēs esam saskārušies savā darbībā. Jo, manuprāt, Marta... Atvainojos atkal, man būs jūs jāpārtrauc. Jūs saprotiet, es vadu sēdi, un es nodefinēju kārtību, kā mēs strādājam. Es tagad noformulēju apspriežamu jautājumu. Apspriežams jautājums atkārtoju, lai jūs arī saprastu. Konvencija ir daudz prasību, un ir prasības, kas nav aktuālas Latvijā. Vai tad kā mums ar tām prasībām tad rīkoties, ko darīt? Jūs izmantojat iespēju runāt un uzdot jautājumus, tad jums doto vārdu citam vajadzībam. Tad lūdzu gatavojieties tad runāt jautājumiem, par kuriem mēs diskutējam. Tad nākamais, tad kolēģi, vai kādam ir kaut kas... Jā, un es kolēģi, domāju, ka šis, jautājumu, šis kas ir kontekstā. Tā, Blumbergas kundze, tad es vēlreiz gribu teikt. Ja jums ir jautājumu, uz kuru mēs neatbildēsim tieši tad izskatot nu, tos jautājumus, par kuriem mēs tūlīt runāsim, jūs varēsiet uzdot arī savus jautājumus citus. Bet tagad mēs nesāksim novirzīties no tēmas. Kolēģi, lūdzu, strādājam tad
Struktūrēti nemēģinām runāt par visu, jo tas traucē. Tad par šo jautājumu es neredzu un nedzirdu citus komentārus. Tad nākamais jautājums, uz kuru bija jāatbild. Un proti, tad daži kolēģi, tad cilvēki tad norāda uz to tādu neizpratni, kāpēc runājam par sievietēm. Vārdarbība ir ļaunums, arī vīrieši jāaizsargā. Kāpēc par sievietēm? Iepriekšējais sēde, mēs par to runājam. Bet nu, jautājumu turpinā uzdot, es lūdzu vēlreiz īsi atgādināt. Lūdzu, labklājības ministri varbūt tieši var atgādināt, kāpēc tad runājam tik šauri, kā dažiem šķiet. Tātad konvencija iestājās pret vardarbību, pret jebkuru cilvēku, pret vardarbību ģimenē, pret vīrieti, pret sievieti, pret bērnu. Uzsvars uz sievieti ir tāpēc, ka visa statistika liecina par to, ka sievietes pārsvarā cieši no vardarbības ģimenē. Tas nav pusi uz pusi vai kā, bet pārsvarā no vardarbības ģimenē cieši tieši sievietes. Un tas nav, protams, tikai Latvijas fenomens. Šāda situācija ir visā, vairāk, visās pasaules valstīs. Un tā ideja, kurā tas balstās, ir, ka jau senlaicīgi, jau ilgstoši arī ir bijis, ka tāda vīrieša varas pozīcija dažkārt arī izraisa situācijas, kurā sieviete varbūt nevar varbūt visas savas vēlmes vai izpaust sevi kā cilvēks vai izpaust sevi darba tirgu, un šī varas pozīcija var kalpot kā iemesls vardarbībai ģimenē. Tas nenozīmē, ka es runāju tagad par katru ģimeni Latvijā. Es runāju par situācijām, kas var rasties ģimenēs. Tieši tāpēc arī viens no līdzekļiem, kā strādāt, lai mazinātu vardarbību, lai mazinātu vispār toleranci par vardarbību, ir līdztiesība. Līdztiesība būt līdzvērtīgai darba tirgu, līdzvērtīgai izglītībā, līdzvērtīgai jebkurās dzīves situācijās. Un vīrieši savukārt arī līdzvērtīgi, bet arī vienlaikus iesaistās vairāk ģimenes dzīvē, bērna aprūpē. Šīs lietas, par ko arī Stambuls konvencija runā, jāsaka tā, ka mēs arī diezgan daudz esam pētījuši, kā vispār Stambuls konvencija tika, ar kā ar to tika strādāts, kā ar to strādāja arī darba grupās. Un ir tāda tiešām viena ļoti lieliska grāmata, Baznīcas pret vardarbību, kas ir izdota 2010. Ja nemaldos gadā. Un arī šajā grāmatā ļoti tiek uzsvērts tas, kas vardarbība ģimenē notiek pret sievietēm, un šāda veida vardarbība ir jāpārtrauc. Un, protams, jā, arī skaidrs, ka tas zināmās diskusijās ir radījis to, vai tiešām vīrieti neaizsargā konvenciju. Konvencija aizsargā arī vīrieti, jebkuru cilvēku, kurš ir cietis no vardarbības ģimenē, šī konvencija aizsargā. Tikai uzsvars ir uz to, ka biežāk tās ir sievietes. Paldies. Es vēlos arī atgādināt, ka konvencija rakstīts, tiek mudināts arī attiecināt aizsardzību uz vīrieši. Tas ir iekļauts konvencija, bet 11. Gada apstiprinot. Izdarīja varbūt, nu, ne tik plāši, ka varbūt kā tagad šķiet, bet izdarīja to, ko uzskatiet toreiz par svarīgu. Un manuprāt, arguments, ka runa ir par sievietēm un nav par vīriešiem, nav pamats teikt, ka nu, tad mēs gaidīsim konvenciju par visiem, šo mēs negribam piemērēt. Tā, es redzēju roku, jā, tad lūdzu, vai ir kaut kas piebilstam, tad lūdzu var. Es biju paceltas rokas, jā, lūdzu. Bet Jaunita centrs Marta, te arī papildus klāt ir tas faktors, ka tiešām arī vardarbība pret sievieti un vardarbība vīriešu vidū ir ļoti atšķirīga, jo te ir ne tikai tas, nu, pirmkārt, varas pozīcijas, tāpēc, ka kad ir vardarbība pārsvarā vīriešu starpā, tur ir līdzvērtīgas varas pozīcijas, un parasti arī tas traumatiskums nav tik būtisks cilvēkiem, tāpēc, ka tie ir vai nu kaimiņi, vai nu nesaistīti cilvēki, vai kaut kādi draugi vai čomi, kas mēdz, teiksim, sakauties runājot tādā valodā. Paldies. Bet vardarbība pret sievietēm, diemžēl, parasti notiek tieši ģimenē, ar cilvēkam tusticies visdrošākajā vietā, un tai ir daudz, daudz augstākā arī traumatiskuma pakāpe, kāpēc tas ir jāuzsver atšķirīgi no vardarbības pret vīriešiem, kas arī bez šaubām eksistē. Paldies. Lūdzu, Blumbergas kundze.
Ir pacelta roka, vai tas ir iepriekš? Jā, paldies. Konkrēti par šo jautājumu ir vairākos Latvijas normatīvos aktos ir noteikts atšķirīgs attieksmes aizliegums. Stambuls konvencija, ja mēs lasām viņu burtiski tā kā viņa ir uzrakstīta, veido atšķirīgu attieksmi pēc dzimuma. Un faktiski šī te juridiskajā līmenī diskriminē vīriešus, vai skar pārkāpt vīriešu tiesības, jo tātad Stambuls konvencija burtiski, tulkot šo konvenciju burtiski un gramatiski, kā mēs redzam, tātad aizstāv un pārstāv tikai vardarbību pret sievietēm, nevis vīriešiem. Kā šis jautājums tiks risināts un vai tas ir atbilstoši patreizējai normatīvo aktu bāzei un atbilstoši satversmei? Paldies par viedokli. Kolēģi, lūdzu, tad izskanēja viedoklis, ka konvencija diskriminē vīriešus. Ja, tad vai es varu lūgt komentārus no institūcijām? Vai Tieslietu ministrija ir kaut kas piebilstams? Lūdzu, vai Labklājības ministrija? Lūdzu. Labdien, Kālis Engizers, Tieslietu ministrs padomnieks. Droši vien diskriminācijas kontekstā pirmais un svarīgākais, kas ir jāsaprot, vai salīdzināmās personu grupas, šajā gadījumā vīrieši un sievietes, atrodas salīdzināmos apstākļos, un mēs jau tikko dzirdējām, ka vardarbība pret sievietēm notiek daudz biežāk. Līdz ar to mēs nevarētu šajā brīdī teikt, ka vīrieši un sievietes patiešām atrodas salīdzināmos apstākļos. Jā, es gribu arī piebilst, ka jā, konvencija varbūt vārds sieviete atkārtots vairāk nekā lietots nekā vīrietis, bet nacionālajā likumdošanā izstrādājot regulējumu pret vardarbību, mēs tieši ņemam vērā faktu, ka cilvēkam nodarīts kaitējums. Mēs tieši tad, nu teiksim tā, mēs darām vairāk nekā varbūt konvencija, jā, un tad mēs tā konsekventi aizsargājam ikvienu cietušo. Un atzīstot un pievienojoties konvencijai, manuprāt, mēs arī tā turpināsim darīt. Jā, bet jautājums, ka es jau stāstīju iepriekš, manuprāt, nu, ja tagad būtu jāraksta konvencija, varbūt mēs kaut ko arī citu izceltu, akcentētu, bet te ir dokuments, kas nosaka zināmu standārtu. Un fakts, ka tur nav minēti vīrieši, nu, manuprāt, nav arguments nepievienoties labam lietam, kas tur minēts. Lūdzu. Bet Jonika centrs Marta papildus pateikšu arī to, ka konvencijā tāpēc apzināti ir arī tāds ceturtais pāns, kurš runā par pamattiesībām, līdztiesību un diskriminācijas aizliegumu. Tātad konvencijas tātad mērķis, kas ir vardarbības izskaušana, attiecas uz pilnīgi visām sabiedrības grupām, ieskaitot arī vīriešus. Un vēl jāatgādina tomēr, ka ļoti liela daļa no konvencijas pantiem, diemžēl, ir noziegumi, kurus arī dažus var vai nu veikt tikai pret sievietēm, vai nu tiešām pārsvarā tikai pret sievietēm. Piemēram, izvarošana, piemēram, sieviešu dzimuma orgānu kropļošana, kas ir pie iepriekš minētām tradīcijām, kas Latvijā nav, bet eksistē citās valstīs, un mums ir jāspēj savā valstī arī aizsargāt cilvēku, kas, piemēram, pie mums atbrauc kādreiz. Bet jā, tā kā šī konvencija fokusējās uz sievietēm, jo šo noziegumu ir vairāk, bet tā arī tajā pat laikā nediskriminē pēc 4. panta. Paldies. Es redzu, Zoom ir pacelta roka asociācijai ģimene. Lūdzu, ieslēdziet kameru. Jums ir vārds. Sveicināti, jā, labdien. Elīna Kārkla, asociācija ģimene. Jā, nedaudz pieskaroties, ņemot vērā, ka speciālisti un arī Labklājības ministrija ir pieskārusies šiem te vardarbības cēloņiem, tad es gribu atgādināt, ka Latvijā vēl pirms Stambulas konvencijas izstrādes veselības ministrija sadarbībā ar Pasaules veselības organizāciju bija veikusi pētījumu par vardarbības cēloņiem. Un pētījumā tika definēti tātad dažādi vardarbības cēloņi, un kuri bija sagrupēti četrās grupās. Individuālais līmenis, ģimenes līmenis, kopienas līmenis un sabiedrības līmenis. Un šajos te visos cēloņos tātad dzimumu nevienlīdzība bija viens no nedaudzajiem tātad vardarbības cēloņiem. Un ja mēs paskatāmies, kāpēc ir noticis tā, ka ir izveidota vesela konvencija, kur kā vienīgais vardarbības iemesls ir minēta šī te dzimuma nevienlīdzība,
Tad, ja mēs paskatāmies, kurš ir piedalījies konvencijas izstrādē, tad mēs redzam, ka tur nav piedalījušās neviena ģimenes organizācija. Ir piedalījušās organizācijas, kas pārstāv tādu radikālo feminismu kustību, un arī LGBT organizācijas. Protams, visām organizācijām ir jāpiedalās šādu dokumentu izstrādē, bet problēma šobrīd ir tajā, ka ja mēs runājam par vardarbības cēloņiem kopumā, un ja mēs skatāmies uz to kā uz tādu vienotu organismu, tad dzimuma nevienlīdzība varētu būt nu, tāda kā kreisā roka jā, visā šajā ķermenī, un šobrīd mēs runājam par šo te kreiso roku pilnībā aizmirstot par visiem citiem cēloņiem. Un tā galvenā problēma šajā konvencijā ir tieši pašos pamatos, ka viņa nerunā par visu vardarbības cēloņu spektru. Un kā jau centrs Mārta arī minēja, ka viss sākās ar personisko līmeni. Un personiskajā līmenī, par personisko līmeni šī konvencija nerunā. Viņi nerunā ne par alkoholu lietošanu, ne par personīgo kaut kādu emocionālo spriedzi, ne par apātiju, ne par kaut kādām personības iezīmēm. Jā, respektīvi, mēs šobrīd ārstējot šo te kreiso roku, kur starp citu Latvijā dzimuma līdztiesības rādītāji ir ļoti augsti, salīdzinot kopumā gan Eiropā, gan pasaulē, mēs būtībā runājam ne par ko, ja? Jo pa lielam konvencija nerisina šo te plašo vardarbības cēloņu spektru, un līdz ar to mēs, protams, varam rakstīt, ka konvencija tiks piemērota atbilstoši tam un tam un tam, bet viņa pati konvencija kā dokuments savā būtībā ir nekvalitatīvs dokuments, tāpēc, ka viņa nerunā un nerisina šo te plašo vardarbības cēloņu spektru. Tāpēc mēs aicinām šo konvenciju nepieņemt. Paldies. Paldies. Es tikai vēlos visam atgādināt, ka mēs tagad runājam par to, vai vīrieši tiek aizsargāti vai nav aizsargāti. Jā, un tad neiem plašā, kolēģi. Es visu laiku redzu vēlme kaut ko attīstīt un patīk kaut ko vairāk. Un man gribētos uzsvērt, ka es jau gribu atgādināt arī, ka jā, konvencija var runāt plašāk un par lielākam problēmu, bet jautājums, ja mēs apstiprināsim, pievienosimies konvenciju, vai mums nebūs vairs ļauts runāt par citiem jautājumiem, citam problēmam, tad skatīties plašāk, vai ņemot vērā, ka 11. Gadā cilvēki nebija tik gudri, kā mēs pat labani, ja, tad mums nevajadzētu tieši tad izmantot instrumentus, kas jau ir izveidoti. Cerot, ka nākotnē būs kaut kas labāks. Es to vienkārši gribu uzsvērt, jā, un tad, bet kolēģi, tad lūdzu visus aicinu tad runāt par jautājumiem, kurus mēs apspriežam. Un tagad, vai vīrieši ir aizsargāti, vai pietiekami, vai ir pamats uztraukties, ka sievietam būs pret sievietam tāda pret vīriešiem tāda diskriminējoša pieeja. Tā es redzu pacelta roka, tad vecāku kustība mūsu, es nevaru izlasīt visu, piedodiet. Lūdzu, jums ir vārds. Mūsu nosaucēts. Jā, labdien, es sevi neredzu. Es mēģinu to ieslēgt, man bet neieslēdzās, kāpēc. Es nevaru saprast, es man tikai skatu. Jūs sēdi piedalās vai nu klātienu vai ieslēdzot video kameru. Tādēļ mums skatība. Pamēģiniet, un tad, ja būs iespēja, tad pievienojieties lūdzu. Blumbergas kundze ir par to pašu vai vienkārši tad roka pacelties? Nu, es esmu par to pašu, jā, es gribēju. Patur repliku. Tātad par šo pašu jautājumu, vai Stambuls konvencija, kā Stambuls konvencija ietekmēs vīriešu tiesības Latvijā. Ir skaidrs, ka Stambuls konvencija, tātad zināms, ka Stambuls konvencija ir radīta Turcijā, kurā valda patriarhāts, un līdz ar to arī tāds ir šīs te konvencijas saturs vērsts par sieviešu tiesību aizsardzību. Taču jāņem vērā, ka Latvijā valda matriarkāls. Un līdz ar to, tad nevis valda, bet Latvijā matriarkāla sabiedrība. Līdz ar to, pieņemot šādu konvenciju, kas runā un ir vērsta, ideoloģiski vērsta pret sieviešu aizsardzību, mēs
riskējam graut līdzsvaru sabiedrībā. Jo pieredze rāda, diemžēl, ka vardarbība pret vīriešiem pastāv. Ļoti žēl, kad Marts centrs to nesaprot, pret vīriešiem tiek vērsta jebkāda visa veida vardarbība. Un, diemžēl, arī mēs savā darbībā esam saskārušies, ka pret vīriešiem vērstā vardarbībā sievietes jau šobrīd negodprātīgi izmanto šo te vardarbības motīvu un izmanto šo vardarbības tad motīvu tieši mantisko jautājumu risināšanai, bērnu tiesību jautājumu risināšanai un tam līdzīgi. Tātad Stambuls konvencija ir tas dokuments, ja mēs šādu tevi valstiski pieņemam, kas pavēra vēl plašākas iespējas izmantot šo tātad vardarbības motīvu negodprātīgi. Tātad man tas, ko es gribu pateikt, Stambuls konvencija tādā kontekstā, kādu mēs viņu redzam, grauj Latvijas sabiedrībā līdzsvaru, un atkārto Latvijā valda pastāv matriarkāla sabiedrība, kurā šādas konvencijas pieņemšana ir, manuprāt, nevajadzīga. Paldies par viedokli, lai tas arī paliek, bet kolēģi, neuzsāksim diskusiju par jautājumu vai cīņa pret vardarbību pret sievietēm grauj līdzsvaru un apdrauti kaut ko. Nu, tas, manuprāt, nav diskutēbuls jautājums, bet paldies par viedokļi. Tagad es redzu, kamerā ir ieslēgta vecāku kustība mūsu bērnu. Lūdzu, nosauciet vārdu. Jā, tas ir no bērziņa vecāku kustība mūsu bērnu. Man ir tāds jautājums. Konvencija tā kā ir... Mēs tagad neuzdodam jautājumus. Mēs atbildam uz jautājumiem un apspriežams jautājums, tad vai vīriešie nav diskriminēta. Vai jums ir kaut kas par šo? Jā, par to, protams, man ir kaut kas ir runāms, jo, ko es redzu no citu valsts pieredzes, jā, un, manuprāt, ļoti svarīgi balstīties arī uz to. Piemēram, man ir paziņa, ka Spānija tagad grib savā vienkārši pasimainīt dzīmumu tikai tādēļ, lai varētu vairāk pretendēt uz bērnu. Jo sanāk tā, ka vienkārši tā te konvencija, vienkārši, ko es redzu, ka tādas konvencijas, varbūt atņemt tiesības vīriešiem, un vīriešiem ja vajadzētu izmantot tos konstruktus, ko piedāvā konvencija, ja, un šādā veidā sevi aizsargā. Vot, vai tas tiešām būtu, nu, tā kā, vai tiešām tas ir liederīgi, ka mēs spiežam vīriešus tiešām mainīt dzīmumu, jo tā konvencija to, nu, pilnīgi... Es tiešām tad jūs pārtraukšu, jo jūs sākat izplatīt nepatiesu informāciju. Konvencija neatņem nekādas tiesības, bet paredz garantiju un aizsardzību. Nu, saprotiet, ja man ir... Sapratu, jā, piedodiet, es jūs pārtraucu, un es tagad tieši neļaušu jums tad, jā, tad turpināt. Tāpēc, ka runāt par to, ka konvencijas spiež mainīt dzimumu, nu, piedodiet, nu, nedrīkst... Mēs redzam, ka sportā vīrieši ir informāciju. Jūs saprotiet, te ir juridiska komisija, un principa saskaņā ar likumu. Katram cilvēkam ir pienākums sniegt šeit patiesu informāciju, jā, un tad jūs... Es atvainojos. Es paša sākuma teicu, ka, ja ir pārtraukta runa, jūs varat pieteikties vēlāk. Es tagad skaidroju, lai būtu arī jums saprotams, kāpēc es to pārtraucu. Tāpēc, ka jūs izplatiet nepatiesu informāciju. Kolēģi, mēs uzklausīsim vairākus cilvēkus par saistību ar šo jautājumu. Vai ir kaut kas ļoti svarīgs un tieši tad, kas nav pateikts saistībā ar vīriešu, diskriminācija, es redzu paceltu roku. Es liku to pēdiņas, protams. Dažiem šķiet, ka tā diskriminācija ir. Lūdzu. Īsumā vēlos ieskicēt, vai būs pret diskriminācija pret vīriešiem? Nē, nebūs. Tādēļ, ka konvencija ietver arī vīriešus, redz viņu vajadzības un cīnoties pret dzimumu nevienlīdzību, iegūs arī vīrieši, jo tiks rastas atbildes jautājumiem, kāpēc ir īsāks mūža ilgums, kāpēc ir tas, kāpēc ir citas sabiedrības parādības. Ir jāsaprot tas, ka cīņā pret dzimumu nelīdztiesību iegūst arī vīrieši, jo viņi tiek pamanīti, viņu vajadzības tiek saskatīts un arī adresēts. Attiecīgi, vīrieši netiks diskriminēti un arī iegūst no konvencijas. Paldies! Paldies. Tā, kolēģi, nākamais jautājums, par kuru, manuprāt, bija visgarākās diskusijas un vislielākie strīdi. Konvencija ir lietots tāds iedziens kā gender
un ko mēs tulkojam dažādi. Nu, es lietošu, varbūt runāšu par sociālu dzimumu. Un tagad varam tieši paust viedokli, bet vēlreiz gribu uzsvērt. Mēs runājam par konvenciju un nerunājam tieši tad par visām lietām, kas, nu, kas varbūt nāk prātā. Šeit nav jautājums par to, kāda ir dzimuma politika, jā, tad, ko tas nozīmē, cik tur dzimumu ir, jā, un, tad, un vispār kas ir uzspiest un tā tālāk un tā tālāk. Es gribu, tad, lai visi saprastu, par ko ir jautājums. Konvencija ir divi vārdi lietot. Bioloģiskais dzimums, seks, angļu valoda, un sociālais dzimums, gender. Ceturtajā pantā, izmantojot vārdu gender, sociālais dzimums, ir norādīts, ka nav pieļaujama cilvēku diskriminācija pēc šāda kritērija. Proti, šis iedzens lietots saistībā ar vardarbību. Es minēju iepriekš piemēru, un lai palīdzētu, tad atkārtošu vēlreiz. Un jūs varat paust viedokli tieši tad, kā rīkoties šajā situācijā. Tātad, sociālais dzimums ir sociāla loma. Mums ir priekšstati par to, ko dara sievietes, ko dara vīrieši. Citas sabiedrības varbūt lielas atšķirības, mums tomēr, nu tā, mēs esam pietiekami toleranti, varbūt nav tik liedzoši, teiksim, bet nu arī ir aizspriedumi, ir viedokļi, ir priekšstati, ko drīkst darīt, ko nedrīkst darīt. Tagad es tieši vienkāršs piemērs. Iedomāsimies, kāds vīrietis tieši tad staigā kleitā un izmanto kosmetiku. Kāds viņam nodarīja pāri. Un tagad ir jautājums par konvenciju. Konvencija saka, ka nedrīkst diskriminēt šo cilvēku tādēļ, ka viņš uzvedās nevis atbilstoši savam bioloģiskajam dzimumam. Tā ir tā ideja. Un praktiski tas nozīmē, ka konvencija pasaka, ka policija nedrīkst teikt, ka šeit nav noziedzīga nodarījuma sastāva, pats esi vainīgs. Nedrīkst tā staigāt un provocēt sabiedrību. Tātad tas, kas rakstīts konvencija, tas ir, tā ir, nu, tā ir ziņa mūsu valstī, institūcijām, ka nedrīkst diskriminēt tādēļ, ka kāds dara kaut ko tādu, kas dažiem šķiet nav pieņēmams konkrētajam dzimumam. Tā ir tā ideja. Tātad līdz ar to kolēģi lūdzu paust viedokļus, ja kāds, nu, ir daži iebildumi, ka šis vārds ļoti traucē. Es jums pateicu vienu piemēru, kādēļ šis iedziens ir konvencija. Nu, ja kāds uzskata, ka tiešām tam vīrietim nevajadzētu tā izskatīties un viss ir pareizi, jūs arī varat to pateikt, jā, un tad arī šis viedoklis tad var tikt ieprotokolēts, jā, un tad lai paliek atmiņā. Bet manuprāt ir saprotams, ka cilvēku nedrīkst piekaut un nedrīkst viņam pārmest, ka viņš uzvedās nepareizi, tā nedrīkst darīt, jo viņš ir vīrietis vai otrādi, teiksim, tad persona ir sieviete un dara kaut ko tādu, ko dara, kad rīk, ko drīkst darīt tikai vīrieši. Tas ir jautājums. Tā, jā, lūdzu, Krištopāna kungs, lūdzu. Jūdien kungs, man ļoti jāatvainojās, bet es būšu spiesis pamest šo konferenci, un tad, kad turpināsies komisijas sēde, tad varbūt lai man kāds to ziņa. Ja? Paldies. Paldies jums par dalību sēdē. Tā, lūdzu, kolēģi, tātad kādi ir viedokļi saistībā ar jēdzinu džendri vai sociālais dzimums? Tad varbūt, saksim, tad varbūt labklājības ministrija var kaut ko piebilst saistībā ar šo jautājumu. Jā, paldies. Nu, tiešām šis termins ir ļoti daudz diskutēts, un mēs arī esam vienmēr norādījuši, ka sociālais dzimums runā tikai un vienīgi par sociālo lomu, par to lomu, ko sabiedrība ir pieņēmusi, kas ir pieņemams sievietē, kas ir vīrietim. Attiecībā uz sociālām lomām, kā tādu, nu, konceptu, to mums bērniem māca jau no 8. Klases, jāsaka tā, kas ir sociālā loma, ko tas nozīmē. Tātad to, kas ir pieņemts sievietei, kas ir pieņemts vīrietim. Un, lai kā arī šķistu varbūt dažādos komentāros, ka tā Latvijā nav problēma, tad tomēr tā ir Latvijā problēma. Man liekas, to vislabāk var arī izgaismot mūsu tātad pakalpojums niedzēja centra Smarta un Skābas par to, kāpēc sievietes ir cietušas savā ģimenē no vardarbības. Un pārsvarā tas ir saistīts ar lomām. Tātad nav pagatavotas vakariņas, veļa nav izmazgāta, dvielīdz nepareizi stāv, vai arī piņasim, kāpēc to es strādāt, es taču pelnu. Tās visas ir lomas, ko sabiedrība varbūt pieņem, un šo lomu mēs nododam saviem bērniem. Tas ir, tā ir vide, kurā mēs dzīvojam, tā ir vide, ar kuru ir jāstrādā. Un lai to
konceptuāli iekļautu konvencijā. Konvencijā tāpēc ir definēts termins sociālais dzimums, kas simbolizē un runā tikai un vienīgi par sociālām lomām. Paldies. Paldies, Terunika kungam ir precizējušs jautājums labklājības ministrijas pārstāvjiem. Jā, es gribētu teikt paldies par šo skaidrojumu labklājības ministrijai, bet pagājušajā reizē jau runājām un šobrīd atgriežamies pie šī sociālā dzimuma termina skaidrojuma, bet es varbūt ne par pašu šo vārdu salikumu, bet tieši par tulkojumu, jo, ja mēs paskatāmies angliskajā versijā, mums parādās vārds constructed, kurš šobrīd latviešu tulkojumā mums neparādās. Es dzirdēju no labklājības ministrijas šo skaidrojumu, kā labklājības ministrija izprot zem sociālās lomas, nevis zem sociāli konstruētām lomām termina skaidrojumu, un vai nebūtu loģiski, kad, ja tas ir angļu valodā, un šī redakcija būs tā, uz kuru mēs arī atsauksimies, ja nu kaut kas ar tiesvedībām un tā tālāk, tad izskaidrot, ko nozīmētu šī angliskajā versijā noteiktā definētais skaidrojums, un vai šo te vārdu mēs tomēr nevaram iekļaut arī mūsu latviešu tulkojumu. Paldies. Es atvainojos, varbūt es mēģināšu atbildēt, jo mēs saņemam no Valsts valodas centra informāciju tieši atbildi uz šo jautājumu, un šis jautājums tika izskatīts Valsts valodas centra 17. jūlijā, jā, un tad tieši par vārdu constructive, kā tu lietot vai ne. Un atbilde ir gara, bet nu, faktiski viņi uzskata, ka tāds vārds nebūtu lietojams, jo nocitēšu tad latviešu valoda šajā termina konstruēts ir lieks. Tas nepievieno papildu nozīmes niansu vai tam līdzīgo. Pie tam sociālās lomas ir vispār zināms un plaši lietots termins. Jā, un tur to tieši norādīts, kur tas ir. Un beigās viņa secinā, ka tulkojot konvenciju nu, nedrīkst tulkot pa atsevišķiem vārdiem. Jā, svarīgi tad nodot ziņu. Tad ņemot vērā, ka saskaņa ar likumu par starptautiskiem līgumiem, saskaņa ar, tā, tūlīt pat nosaukšu varbūt, jā, tātad līgumiem, tad 11. Pantu ar indeksu 2. Valsts valodas centrs ir atbildīga institūcija par tulkošanu. Es domāju, ka mēs varam ieklausīties ekspertu viedokļus. Tad es atbildēju, tāpēc, ka man bija informācija, lūdzu, bet jautājums bija uzdos labklājības ministrijai vai kaut kas ir piebilstāts. Es tieši to pašu gribēju vērst uzmanību, ka Valsts valodas centrs šo jau ir izskatījis jautājumu un devis ļoti kompetentu atbildi. Paldies. Paldies. Tā, lūdzu. Jā, lūdzu, Stipaņenka kundze. Julija Stepaņenko, Sudēna, var par sociālo dzimumu, ja drīkst vēl tātad papildināt. Es vēlos pievērst arī godāto deputātu klātesošu uzmanību pie tā, ka pie šīs konvencijas ir jābūt arī paskaidrojošam ziņojumam, kas ir ietverts arī labklājības ministrijas mājaslapā. Varbūt nepietiekam uzmanīgi lasu nevar atrast viņu pie Saeimas pievienotiem dokumentiem, taču paskaidrojošā ziņojumā angļu versijā sākotnējā versijā 43. Punkts ir gender, bet 43. Punkts latviešu tulkojumā ir sociālais dzimums definīcija, kurā būtiski atšķirās šis tulkojums no angļu valodas. Tāpēc tātad pievēršu uzmanību tam, ka angļu valoda oriģinālā versijā gender tieši sociāli konstruēta loma, sociāli konstruētais dzimums. Paldies. Tas ir būtiski, jā, paldies. Tas ir būtiski, bet mēs pievienojamies konvenciju nevis skaidrojušajam rakstam. Tad, un līdz ar to es tiešām nevaru komentēt, jo tā nav daļa no konvencijas, jā, bet paldies. Hm? Paldies. Tā, lūdzu, kolēģi, tad es redzu arī paceltas rokas. Jā, lūdzu. Bet Jonita centrs Marta, atkal es jau to teicu iepriekšējā sēdē, bet šis vārds sociālais dzīmums, vai mēs akadēmiski to saucam par dzimti, tas dažādi tulkojas gender katrā ziņā. Šis vārds neaizvieto bioloģiskus dzimumus sievietu un vīrietis, kas konvencijā ir bināri, jo konvencija runā par šo gender saistībā ar sieviešu un vīriešu lomām. Un tas neatdala to kā kaut ko citu, bet piesaista to tieši sieviešu un vīriešu uzvedībai. Un tieši tā tiek interpretēta absolūti visa šī konvencija. Līdz ar to šeit
paplašinot diskusiju bažām par, piemēram, dzimumu maiņu, viņas nevar būt, jo šī konvencija runā pirmkārt tikai par vardarbību, nevis par citām lietām, un otrkārt skatās uz sabiedrību binārā veidā šajā tekstā. Paldies. Lūdzu, Skangaļa kungs, Prieda LV. Man ir tādas bažas un jautājums par Stambulas konvencijas pieņemšanu, jo jūs runājat par to, ka ļaut cilvēkiem identificēties ar citām dzimtēm, un man ir jautājums vai tāds vērtējums, kur ir tā, piemēram, beidzās tā robeža, ka vīrietis 50 plus gadi identificē sevi ar mazu bērnu, nonāk kontaktā ar mazu bērnu, un viņš rotaļājas ar to mazu bērnu, nezinu, tur ar, piemēram, rotaļlietām vibrējošām, pieskarās bērnu dzimam orgāniem, un kurā brīdī viņam ir tiesības to darīt, un kurā brīdī bērnu tiek veikt. Es pārtraukšu arī jūs, jo mūsu jautājums par konvenciju, un konvencija tad aicina nediskriminēt cilvēku pēc sociālas lomas. Tad principā tagad. Tagad mēs varam runāt par diviem jautājumiem. Drīkst diskriminēt pēc sociālām lomām vai nedrīkst? Un tas ir vienīgais, par ko mēs diskutējam, nevis par to, kur drīkst pieskarties. Es sapratu, ka ir arī tādi jautājumi cilvēkiem, bet nu, ne šodien un ne šeit. Tā, lūdzu, tad skatos tā pacelta roka vecāku kustība mūsu bērni. Ja? Lūdzu. Manu labā varbūt jautājums labklājības ministrie. Man ir jautājums, ko nozīme sieviete un kāda sociāla loma, ko tas nozīme Latvijā? Ot, ja, piemēram, mans vīrs atnāks un pateiks, ka viņš esmu sieviete, pēc kādam pazīmēm, mēs paskatīsimies, pateiksim, nu jā, tu esi sieviete vai nē, tu neesi sieviete. Jo patiesībā viņam, nu tā kā, kas saka, iedzimtājiem, bioloģiskajam dabā vienkārši nu, nav tā kā pēc kādam pazīmēm mums skaitīt, ka tas ir sieviete, tas ir vīrs. Kas tiešām mūsu valstī skaitas vīrišķīgais vai sievišķīgais? Lai tas būtu pilnīgi skaidrs. Paldies. Kolēģi, es atgādinu. Mēs šeit runājam par jautājumiem, kas ir definēti. Es pateicu, kas par jautājumu, tad diskutējums. Tad mēs nerunājam par to, kā noskaidrot dzimumu vai kāda veidā. Tieši tad Riku, es atvainos, es pārtraucu jūs, un es tad atgādināšu, ka es jau izskaidroju, ka runa ir par sociālam lomam, un jautājums ir par to, ja kāds uzvedās, nu, teiksim, un tādā veidā, ka citiem šķiet, ka tas neatbilst viņa bioloģiskajam dzimumam, kā uz to rēģi, tas ir viss. Lūdzu runēt par to jautājumu, kas tieši saistīts ar konvenciju. Ja jums interese, kas ir dzīmums, kā pārbaudīt, noskaidrot, lūdzu izvēlēties kādu citu institūciju, kas jums var sniegt atbildi. Mēs šeit runājam par konvenciju pret vārdarbību. Vai kaut kas ir piebilstams? Tad, lūdzu, es atvainojos jums jau, jūs neizmantojat iespēju uzdot jautājumu. Lūdzu. Jā, labdien, deputāte Glorija Grevcova. Konkrēts jautājums par sociālo lomu diskrimināciju. Pavisam vienkārši. Vīrietis pārģēpjas par sievieti, vēlas doties uz sieviešu dušas telpu. Vai tā ir diskriminācija attiec? Vīrietis pārģērbies par sievieti, vēlas apmeklēt sieviešu dušas telpas. Vai tā ir diskriminācija attiecībā pret kādu no sociālajām lomām? Pret sievieti vai pret vīrieti? Vienkārši jautājums. Jautājums, es nesapratu, kāds ir sakars ar konvenciju un valsts pienākumu tieši aizsargāt tik vienu cilvēku. Sociālās lomas un diskriminācija. Vai kāds ja ir tieši rezultātā? Kolēģi, nu labi, varam vienreiz pamēģināt tieši atbildēt uz šo konkrētu jautājumu. Tātad, ja ir, ja viņam tur nedrīkst, ja viņš nedrīkst to apmeklēt, nu viņam pateiks, ka viņš to nedrīkst apmeklēt. Bet ja kāds tieši viņu piekaus tāpēc, ka viņš izrādīja tādu interesi, nu tad... Un tādu pārkāpēju, tādu cilvēku, kurš nodarīs kaitumu, nevar attaisnot uz tā pamata. Bet jautājums, konvencija nesaka, kādu tualeti izmantot. Nu, saprotiet, šeit nesaka, kādu dušas kabīni izmantot. Runa ir par to, kā valsts rēģē, ja kādam nodarīt skaitējums
sakarā ar viņu ārēju izskatu, uzvedību, profesijas izvēle. Par to ir stāsts. Un ja jūs interesē tieši tad dušas kabīnas, tad varbūt kādu citu komisiju varat pajautāt. Kolēģi, lūdzu, tad vai vēl Blumbergas kundzei jautājums. Lūdzu, redzu paceltu roku. Jā, paldies par to vārdu. Es tomēr gribētu, Judina kungs, lūgt neveikt emocionālu vardarbību pret sievietēm, kas šobrīd vēlas izteikties. Ne pret mani, lūdzu, jā, kā tas bija iepriekšējā reizē, ne arī pret citām. Blumbergas kundze, vai jūs izmantosiet iespēju uzdot jautājumu? Jā, es izmantošu iespēju gan uzdot jautājumu, gan arī komentēt konkrēto tēmu sociālās lomas. Tātad konvenciju ir nepieciešams, jebkuru starptautisku dokumentu ir nepieciešams pieņemt tāpēc, ka konkrētajā valstī, nacionālā līmenī ir šāda nepieciešamība. Mūsu valstī, kā mēs zinām, mūsu prezidents ir gejs. Un mūsu prezidents ir prezidents nevis tāpēc, ka ir gejs, bet tāpēc, ka ir ļoti gudrs, talantīgs un spējīgs cilvēks. Vai pieņemot Stambulas konvenciju, kurā tiek izceltas un pasvītrot šīs sociālās lomas, kā Judīna kungs pats minēja vīrietis kleitā un tam līdzīgi, vai mēs neprioritizējam tieši šo te LGBT tēmu, proti, ka priekšroka vai prioritāte vai tāda nu, tiesību prioritizēšana notiks tieši izrietot no LGBT tēmām. Respektīvi, vai šādi te vīrieši kleitās netiks aizstāvēti un pārstāvēti vairāk nekā vīrietis, kurš nevalkā kleitu, bet kurš ir ļoti talantīgs, gudrs un visādi citādi ir spējīgāks nekā tas, kurš ir vīrietis kleitā. Šāda tendence, diemžēl, ir sastopama jau valstīs, kurās ir pieņemta Stambulas konvencija, proti šie te, nu, tas ir apzīmējums šobrīd vīrietis kleitā, iegūst labāku amatu nekā vīrietis, kurš ir tātad orientēts. Mēs runājam par konvenciju pret vārdarbību. Jums atkal nav izdevies noturēt fokusu uz jautājumu. Nē, paldies par viedokli, paldies par viedokli, paldies par viedokli. Paldies par viedokli, tad lūdzu atslēdziet, tad Blumbergas kundze nevēlas tieši konstruktīvi strādāt. Viņa uzskata, ka tā ir vārdarbība, bet manuprāt, arī juridiskajai komisijas sēdē jābūt kārtībā. Un ja kāds neievēro, tā ir viņa izvēle. Un tad jums bija iespēja dot piedalīties un runāt. Tā, es redzu, čatā ir uzdots jautājums, vai mūsu likumi ļauj policiju diskriminēt cilvēkus. Es paša sākuma arī uzsvēru, ka vairākos gadījumos mums nav nekādu problēmu. Mēs faktiski Stambulas konvencijas prasības izpildījām. Un tie stāsti par to, ka es arī minēju arī publiski, ka sieviete pārmet, ka viņa pati vainīga izvarošana, jo staiga nepareiza vieta un nepareiza izskata, es ļoti ceru, ka tā ir vēsturē. Bet konvencija ir vajadzīga, lai tiešām tad katram atgādinātu par to, ka valstī ir pienākums nediskriminēt cilvēkus, un tie stāsti, tie modeļi, tās situācijas, par kuru mēs runājam, tieši tad konvencijas mērķis novērst nepieļaut šādus gadījumus. Tā, kolēģi, tad mēs parunājam arī par šo jautājumu, es sapratu, ka ir vēlme runāt plašāk, jā, bet es lūdzu izmantot citas iespējas, jo saistībā ar konvenciju, tad mēs jau, es domāju, runājam pietiekami daudz. Nākamais jautājums par izglītību. Ir pausts viedoklis, ka saskaņā ar konvenciju mums būs jāgroza standārti izglītības, tad mums tieši tad Greiva norādīs, tad ko mums mācīt bērniem. Vai izglītības ministrijas pārstāvji piedalās sēdē? Jā, labdien. Lūdzu, tad pasakiet, lūdzu, kāda veidā tiks ietekmēta izglītības
Tieša veida izglītība netiks ietekmēta jau šobrīd, kā mēs esam dzirdējuši. Izglītības satura un izglītības standartus ir iekļauti jautājumi par diskriminācijas. Es atvejs ļoti slikti tad dzirdam, nevaram saprast, vai jūs varētu vai tuvāk, tālāk. Es mēģināsim, labdien, dzirdam, vai tagad var dzirdēt? Jā. Nu, tad kvalitāte nav laba. Nu, mēģināsim kaut ko tā. Labi, bet jau šobrīd standartus ir iekļauti jautājumi gan par diskriminācijas nepieļaujamību, gan par dzimumu līdztiesību, gan, protams, par vardarbības arī nepieļaujamību, gan par vardarbības atpazīšanu. Līdz ar to, pēc būtības jautājumi, kuri šobrīd šeit tiek apspriesti, mācību satura ir iekļauti. Tā, paldies. Kolēģi, lūdzu par izglītības sēru, tātad vai Grēvu tieši tad mums noteiks, tad tieši pateiks, ko mācīt bērniem, tad lūdzu labklājības ministrijas viedoklis. Nē, konvencijas 14. Pāns attiecībā uz izglītību pasaka ļoti vispārīgus aicinājumus dalībvalstī. Katrā ziņā dalībvalsts pati ir atbildīga par to, kāds ir izglītības saturs. To neregulē konvencija, taču man šķiet, nu, nevienam no klātesošiem es tā ceru, ka nav pat divas domas par to, ka mums ir bērniem jāmāc par nevardarbīgu konfliktu risināšanu, par savstarpējām attiecībām, par cieņu, par to, ka vardarbība nav pieņemama, ja, par mūsu pašu tiesībām, mūsuprāt, šīs normas, kas ir ierakstītas konvencijā, par ko būtu jābūt iekļautam jebkurā izglītības līmenī. Tās ir vispār tādas cieņpilnas attiecību jautājumi. Tā kā mūsu ieskatā šis ir ļoti vispārīgi definēts un neuzliek mūsu pienākumu mainīt vai iejaukties izglītības standartā, ko pati valsts arī nosaka. Bet šie vispārīgie principi ir ievērojami. Paldies par izglītību. Jā, lūdzu. Jā, tas, ko es gribēju piebilst, manuprāt, ir arī būtiski, ko satversmes tiesa ir pateikusi attiecībā uz Stambulas konvencijas 14. Pantu, ka tas nekādā veidā, protams, arī neierobežo satversmes 12. Pantā noteiktās tiesības uz domas un apziņas prieks, tad arī šīs ir tiesības uz izglītību pēc tādām vērtībām, kādas arī vecāku uzskata par atbilstošām. Tāpēc, manuprāt, nevajag iekrāsot un arī klausoties iepriekš runāto, es nekomentēju. Bet nevajag nonivelēt tās vērtības, kas šajā konvencijā ir, tieši pretēji izmantot tās, lai gan tieši tā kā labklājības ministrijas kolēģi minēja skaidrotu un arī mācītu arī mūsu bērniem un nākamām paudzēm gan cieņpilnu attieksmi pret citiem, gan arī atpazīt un pamanīt šo vardarbību. Arī tā ir tāda būtiska prasme. Paldies. Paldies. Lūdzu, te ir runnieku kungs. Gribēju runāt, bet tomēr par šīm te lomu spēlēm faktiski šobrīd jau skolā tiek uzspiests bērniem pārģērbties noteiktā, nu, teiksim, iesvētībās un ne tikai par sievieti, attiecīgi par meitini un otrādi. Un šobrīd vecāku loma, teiksim, tā vecāku viedoklis pat netiek uzklausīts. Un tas, kad pēc konvencijas es pieņemu, ka tas varētu arī pastiprināties, bet jebkurā gadījumā tas, ka šobrīd vecāki var savu viedokli izpaust un tas tiek ņemts vērā, un tas tā īsti nav. Es varu to arī savas personīgās pieredzes pateikt. Kolēģi, es aicinu runāt par konvenciju. Man grūti spriest tieši, kas notiek kādā skolā. Nu, es arī varu stāstīt par to, par saviem bērniem, jā, bet man nav informāciju, ka konvencija prasa tieši pārģerties skolā. Un tad ja ir Ja kāda skola, kaut kas notiek, un tas ir nepareizi, lūdzu, runēt ar izglītības ministriju, bet nevajadzētu sasaistīt ar konvenciju, jo konvencija neizvirza tādas prasības. Un te ir jautājums, ja kāda problēma ir, lūdzu, risināt tieši tad ņemot vērā institūciju, runēt ar institūciju, kas ir atbildīga. Man tāda sajūta, ka tagad visas Latvijas nelaimes grib sasaistīt ar konvenciju un prasīt, lai, nu, tieši tad, lai tā nebūtu pieņemta, jo visas problēmas ar konvenciju. Nu, nav sakara konvencija ar kaut kādu pasākumiem kāda konkrētajā skolā. Un arī turpmāk nebūs, jo konvencija neprasa.
grozīt standārtus. Vienīgais, ko prasa konvencija, tad jārunā par diskrimināciju. Jābūt izpratne par to, ka visi cilvēki ir cilvēki, ka nedrīkst piekaut cilvēku. Nu jā, par tādām lietām būs jārunā, bet manuprāt, tas ir pareizi. Kolēģi, tad nākamais jautājums par migrāciju. Bija pacelta roka? Tā, lūdzu tad mūsu bērns, bet lūdzu par jautājumu. Tad es tiešām tad lūdzu noteikti neviena destruktīva. Noteikti par jautājumu. Jūs pateicat, ka jāvirzās uz ministriju, bet tas izskatās, ka konvencija nebūtu tiešām ļoti liels spēks, jo patiesība tā konvencija mūsu ministrijas pakļaus, mēs vienmēr dzirdam, ES valstis mums nosāka darīt to, ES valstis mums nosāka darīt šito. Kur mums tie vecākiem vienkārši parādās tas tiesības tiešām aizstāvēt, nu, ja strīdas gadījumus būtu, jo tagad mēs redzam, ka mums nav grāmatas ar tām dzimuma lietstiesībām, kuras tiešām pievērš bērnu uzmanību tām tēmām, varbūt arī kaut kā, varbūt par āgru. Un mēs redzam, ka jau, paldies, mums bija tikumības grozījumi, kas deva vecākiem tiesības aizstāva savus bērnus. Mēs tagad mēs redzam, ka konvencijas ir liels un saistošais spēks. Tad kur mums vecākiem ir tā institūcija, uz kuru mēs varētu griezties kaut kādu strīdu gadījumā un tiešām apstrīdēt un tā kā, nu, tā kā savas tiesības, jā. Kur tas būs, tas arbitrs, no tā kā konvencijas, jūs mēs redz, zinām, ka konvencija ir grēvija, grēvija tas kontrols organs. Viņš skatīsies, kā mēs pareizi skaisti to visu pildam, kas ir rakstījis konvencija. Mums ir savas tiesības, tā kā sakara ar mūsu satversmi, tad kur tā būtu tā institūcija, ka ja būtu kaut kāds 30 gadījums, ja mūsu bērnus mācīs kaut ko to, ko mēs negribam kā vecāki, kur mums būtu jāgriežas, lai būtu, nu, tā kā, būtu tā kā ievēroti mūsu tiesības. Paldies. Paldies. Vai Kutra kungs grib atbildēt? Es mazliet gribu pieminēt, man mazliet kaitina tad, kad mēs mēģinām vienā konvencijā sakbāst visas problēmas, ko mēs redzam sabiedrībā. Es ļoti labi atceros humoru raidījumu savu laiku, kur pārģērbās vīrieši aktieri par sievietēm, bija ļoti interesants, un es nedomāju, ka tu ietekmēji Stambulas konvenciju, un mēs skatījāmies un priecājāmies. Cita lieta, kas notiek skolās. Konvencija vēl nav Latvijā ne ratificēta, ne konvencija ir spēkā. Bet Latvijā izplatās modes virziens, kas ir daudzās valstīs. Proti, ka bērni iedomājas, ka viņam ir cits dzimums. Es neteiktu tiem, ka varbūt tiešām psiholoģiski ir nopietni šīs problēmas, bet tie bērni, kuri, man liekas, ka uz modes viņa skrien līdzi un saka, es šobrīd esmu tajā dzimumā, cits iedomājas, ka viņam vispār neviena dzimuma nav, trešais iedomājas sevi ar kaut ko no dabas vielām vai augs vai dzīvnieks. Tā ir problēma, kas šobrīd ir bez konvencijas. Un šī problēma vecākiem ir jārunā, aprunāties ar pedagogu, skolotāju, kas ar to bērnu kopā ikdienā strādā un drīzāk domāt varbūt pie psihiatra konsultācijas vai tamlīdzīgi, lai šie bērni neizdarītu pašnāvības vai kaut kādas citas darbības. Tā ir problēma, kas nav saistīta ar konvenciju pret vardarbību. Tā ir problēma, kas ir jārisina sabiedrībai tāpat. Paldies. Saistībā ar uzdoto jautājumu es vēlos atgādināt, ka institūcija, kas atbildīga par konvencijas izpildību, labklājības ministrija, tā ir paredzēts. Ja jūsuprāt ir problēma ar izglītību, tad ir jārunā ar izglītības ministrijas pārstāvjiem, un konvencija neprasa nekādu grāmatu izdošanu. Konvencija nenodarbojas vai grēvija nenodarbojas ar grāmatu publicēšanu un izplatīšanu un nodošanu bērniem. Ir jāsaprot, ka konvencija runā saistībā ar izglītību par to, ka vārds un jēdziens diskriminācija nedrīkst būt atstāts novērtā, ja, ka par tādam lietam skolā ir jārunā. Par to ir stāsts. Kolēģi, tad nākamais jautājums ir par migrāciju. Un, jā, lūdzu. Jā, lūdzu, Stipaņenka kundze. Jā, gudā, tie kolēģi, es vēlos paskaidrot vecāku bāžas saistībā ar izglītību un saistībā ar šīs konvencijas ietekmi uz skolu programmu. Es aicinu jūs paskatīties ne tikai uz 14. pantu, kas ir norādīts kā izglītība, bet tieši 12. pants ir tas, kas apdraud tradicionālās vērtības un to atbalstīšanu skolās, jo šajā pantā ir norādīts, ka konvencijas pienākums, dalībvalstu pienākums ir izskaust tās tradīcijas, kuras sakņojas ne tikai sievietes mazvērtīgumā, bet arī vīriešu un sievietes tradicionālajās lomās, ko mēs saprotam arī ar laulību un sieviešu un vīriešu attiecībām. Tāpēc
runājot arī par to pašu Grēvija iejaukšanos Polijas mācību programmā, kur Polijā sieviete bija attēlota pie plītas kā pavardu sargātāja. Mēs uzskatām, ka šāda attieksme un šāda, teiksim, vecāku tiesību mazināšana no starptautisko institūciju puses, ko pieļauj un ko arī principā šobrīd ieviesīs, Stambuls konvencija ir absolūti nepieņemama, un vecāku tiesības ar šo tiks mazināts, un arī bērnu tiesības izglītoties tradicionālās vērtībās absolūti tiks mazināts ar šo konvenciju. Mēs redzam grāmatiņas tur lejā, mēs redzam citas grāmatiņas, viņas ir jau pēc šīs konvencijas standarta izveidotas. Paldies. Paldies. Man gribētos uzsvērt, ka Stjepaņenko kundze uzrunāja ļoti nopietnu jautājumu, un es tiešām arī negribu, es ceru, ka mēs neredzēsim tādu situāciju, ka mums virzīs visai, nu, teiksim tā, visai vai pamatot uz priekšlikumus tad, un sasaistot to, nu, konvencija to prasa, jo pilnīgi pareizi, nedrīkst pieļaut tādu situāciju, un vecākiem ir jābūt uzklausītajiem, un viņam tiešām tad ir tiesības paust viedokļa, jo konvencija nedrīkst būt izmantota kā instruments, lai kaut ko iedzivinātu bez diskusijām, bez apspriešanas, neuzklausot vecāku viedokļus. Paldies par to, ka jūs to norādījat, un idejas, ka es jums piekrītu, ka tiešām tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo es nevaru izslēgt, ka kāds mēģinās kaut ko, kaut kādus grozījumus panākt, vienkārši uzsvērot, ka te ir konvencija. Nu tad paskatīsimies, par ko ir konvencija. Šajā gadījumā konvencija pret vārdarbību. Paldies par viedokli. Kolēģi, tad nākamais jau pieteikties jautājums par migrāciju, jā, un tad un arī izskanē viedoklis, ka ja mēs pieņemsim, pievienosimies konvencijai, tad uz Latviju brauc migranti, mums būs pienākums viņiem dot patvērumu, un lūdzu arī saistībā ar šo jautājumu komentēt, man arī ir, protams, viedoklis, jā, un kā arī citiem, bet es domāju, ka sāksim ar iekšlietu ministrijas pārstāvjiem, tad lūdzu, tad vai ir pamats uztraukties, vai kaut kas ir jāmaina patvērumu likumā vai citos normatīvajos aktos, vai ir migrantu plūdi, paredzam tieši saistībā ar konvenciju, lūdzu. Iekšlietu ministrijām. Mums iekšlietu ministrija ir klāt? Nav pieslēgus. Lūdzu ar viņam sazināties, tad mēs varēsim pie šī jautājuma tad atgriezties. Tad, un tagad turpināt, varbūt tieši parunāsim par migrāciju, kad viņi varēs pievienoties. Jā, tad lūdzu mēģināt viņus atrast. Nākamais jautājums par Grēviju. Jā, un tad arī izskanē vairāki viedokļi, ka ir kaut kāda tāda ļoti jaudīga institūcija, kas brauks visiem nodikties, kā dzīvot. Mēs pa viņam samaksāsim lielu naudu un vairs nebūsim tad spējīgi kaut ko izlemt, jo kā daži kolēģi tad nu, viedokļi paudē pareizi. Saka teikt, norādā, ka principa Grēvija tas ir tā mūsu neatkarība zaudē. Jā, zaudēšana, jo mēs paši nevarēsim tad patstāvīgi pieņemt lēmumus. Lūdzu, tad sāksim varbūt ar labklājības ministriju, tad Grēvijo. Kas tas ir? Un kāpēc cilvēki no tā, nu, daži vismaz tā baidās? Tā tad Grēvijo. Tā ir eksperta darba grupa, kas sniedz savu viedokli par to, kā Stambuls konvencija īstenojas dalību valstī. Bet tajā procesā jāatcerās, ka pirmais, kas notiek, ir dalībvalsts pati raksta ziņojumu, novērtē, skatās, novērtē tātad visus četrus pīlārus, vai kā sokās, kā kas tiek īstenots, gan attiecībā uz preventīvām darbībām, attiecībā uz sodu politiku, attiecībā uz aizsardzības jautājumu un arī institūciju koordināciju tieši saistībā ar vardarbības mazināšanu, vardarbības ģimenei mazināšanu. Tātad, un pēc tam Grēvijo ekspertu grupa izskata gan pašas valsts ziņojumu, gan arī brauc uz pārstrātās ir arī vizītes uz pašu valsti, intervijas ar ekspertiem, intervijas ar nevalstisko sektoru un izrietoši no tiem novērojumiem. Grēvijo arī raksta rekomendācijas. Parastis arī ir, cik mēs esam runājuši ar kolēģiem citās valstīs, tas ir arī tāds diskusiju ceļš. Tas nav tā, ka Grēvijo atbrauc uzrakst, viss tagad izpildiet. Nē,
Tās ir sarunas, diskusijas un grevio ir ieteikumi. Valsts skatās šos ieteikumus, skatās, kā tos izpildīt. Un grevio nekad nerakst lūdzu grozīt to un tādu un šādu pantu vai pilnīgi mainīt izglītības standartus. Šādu ieteikumu nevienā no dalībvalsts ziņojumiem nav. Un jāsaka, tad, kad Latvija parakstīja Stambulas konvenciju, tad šā mums nebija vēl iespēja redzēt pirmos ziņojumus, tad tagad jau mēs redzam, ka pa lielāko daļu valsts šādi ziņojumi ir izstrādāti. Ja ir interesi, jebkurš šo ziņojumus var izlasīt un skatīties un redzēt to garu, kādu Grevio eksperta komanda iekļauj šajos ziņojumos un ieteikumos dalībvalstīm. Francijas atsūtītais dokuments par to, kā viņi saredz sadarbību arī ar Grevio, tad viņi tieši kā reiz novērtē šo neatkarīgo skatījumu uz valsti, un tas ir ļāvis Francijai tiešām īstenot vairākas lietas, ko nu, varbūt paši nav nu, šādā veidā akcentējuši. Protams, arī Grevio redz, tā, kas notiek katrā valstī. Viņi var zināmā mērā arī izstāstīt, dot šo pieredzi, kur viņi redz, kur varbūt labāk veicas, kaut vai tām pašām preventīvajām darbībām. Un līdz ar to nu, mēs to saredzam kā iespēju iegūt informāciju, runāties un saprast, kas vēl Latvijā ir uzlabojums, lai mazinātu vardarbību ģimenē. Paldies. Paldies. Man ir jautājums ārlietu ministrijas pārstāvjiem. Tad saistībā ar šo konvenciju mēs runājam par Grevio, bet mums arī ir citas konvencijas vai tādas komisijas vai izvērtējums no starptautiskiem ekspertiem. Vai tas ir kaut kas ekskluzīvs, kas saistīts ar šo konvenciju, vai arī citos dokumentos mēs varam redzēt kaut ko līdzīgo? Mēs par to runējam iepriekšējā reize, jā, bet tomēr tad, nu, es redzu, ka ne visi pamanīja, ne visi sadzirdēja. Lūdzu. Labdien, Elīna Luīza Vītola, Ārlietu ministrija. Es esmu no Latvijas pārstāvju starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās biroju, un mūsu kompetence ir 6 konvencijas. Un visās 6 konvencijās mēs rakstām ziņojumus, un ziņojumus mēs izstrādājam sadarbībā ar kompetentajām iestādēm. Ziņojumi iet caur ministru kabinetu, ministru kabinets tos izskata, un tad mēs viņus iesniedzam tulkotus komitejai. Tad ir izskatīšanas cikls, klātienē, teiksim, Ženēvā vienalga, un tur mums uzdod eksperti vēl papildus jautājumus, lai precizētu, kāds ir mūsu normatīvais regulējums, kāda ir pasākuma, ko mēs esam veikuši, lai, teiksim, ieviestu iepriekšējas rekomendācijas, un tad gala noslēgumā ir šīs rekomendācijas par konkrēto ziņojumu. Šīs rekomendācijas nav juridiski saistošas, tās valstis ņem vērā labā ticībā, skatoties uz savu normatīvo regulējumu, konstitūciju, un man šķiet, ka mēs varam redzēt ļoti daudzos tiesību aktos, ko mēs esam izstrādājuši, atsaucas uz, teiksim, dažādu komiteju secinājumiem. Tāpēc, ka mēs esam apskatījuši tos un sapratuši, ka tā mēs varam uzlabot savu cilvēku dzīvi un savu kopējo institucionālo sistēmu. Tas nav izņēmums šai konvencijai, tāds mehānisms ir ļoti daudzās konvencijās, kurām Latvija ir pievienojusies. Paldies. Jā, es domāju, ka tiešām tādu konvenciju ļoti daudz, un tad man uzreiz atmiņa tad konvencija par cīņu ar cilvēku tirzniecību, tur arī brauc, pārbauda, raksta, jā, tad naudas atmazgāšana līdzīgi tieši brauc, pārbauda, un vairākas citas. Tad ir tā standārta pieeja, jo valsts uzņema saistības, un eksperti vērtē. Un ko svarīgi ievērot, tas, protams, tāds vērtējums, nu, tas ir norādījums, bet nu, tas ir dialogs. Valsts var atspēkot un skaidrot, ka nē, mums nav tādas problēmas. Valsts var piekrīst un domāt par grozījumiem, bet tā ir diskusija. Bet ko svarīgi ievērot? Tas nav likums. Tā ir rekomendācija un katra valsts pati, tā izskaitā arī Latvija, lēma, ko darīt, kā rīkoties. Tas nav tā, ka mēs zaudējam neatkarību. Lūdzu. Jā, paldies par to vārdu. Es tam gribu nokomentēt, ka tiesība normas tiek lasītas, interpretējot tās gan pēc mērķa, gan sistēmiski. Un arī jebkas, kas konvencijā ir ierakstīts, vai jebkas, ko konvencija paģērē, to starp arī šādu uzraudzības mehānismu ar ekspertu grupu,
Mums ir jāsaprot, kādam nolūkam šī eksperta grupa, nu, tad viņi saukt par grēvijo, ir izveidota. Un tā ir eksperta grupa cīņai ar vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē. Tas ir arī tas mērķis un tas arī ir tas nolūks. Un arī šie vērtējums tad tiek veidots tieši šādā gaismā. Un arī, ja mēs palūkojamies uz šo te uzraudzības mehānismu, kas ir atspoguļots konvencijas 9. Nodaļā, tur arī lasot šīs te normas, ir pilnīgi skaidrs, ka visi šie pārbaudes procesi tiek veikti, lai novērstu šos nopietnos, iespējams, sistēmiskos vardarbības gadījumus, lai ieraudzītu, cik tālu nu, valsts ir, ko ir izdarījusi gan šos plusus, gan šos mīnusus. Un tas arī ir jāņem vērā, domājot par to, kāda veida rekomendācijas šī te eksperta grupa varētu arī valstī dot. Paldies. Un nevajag tur ieraudzīt to, kā tur patiesībā nav. Paldies. Es atgādinu, ka mēs runājam par grēvijo. Mēs noskaidrojam, ka rekomendācijas nav saistoši. Mēs noskaidrojam, ka grēvija tieši dot rekomendācijas saistībā ar vardarbības novēršanu un apkarošanu. Es to visu atkārtoju Blumbergas kundzei, ja kur es gribu dot iespēju vēlreiz pamēģināt uzdot jautājumu, par kuru mēs runājam. Tad, ja jūs varēsiet, lūdzu, es jums dodu vārdu. Jā, paldies, Judina kungs. Es tomēr gribētu vērst visu klāt šo uzmanību, ka Judina kungs nedodos vārdu vai pārtraucot pusvārdā. Pārkāp Saeimas deputāta ētikas kodeksu. Paldies, Blumbergas kundze, es kārtēju reizi jūs pārtraucu, jūs neizmantojat. Mans jautājums par grēvijo ir mums būs jautājums, Blumbergas kundze. Šeit notiek juridiskas komisijas sēde. Jūs varat, protams, nerespektēt, bet lūdzu, kad es runāju, uzklausiet. Un tad, ja jums ir jautājums, nu tas ir tiešām pēdējais gadījums, kad es jums dodu vārdu, ja jūs to neizmantojat, nu teiksim, es turpināšu to darīt, ja jūs uzdosiet jautājumus. Ja jūs vēlēties runāt par citām lietām, tā ir skaita par to, kā es vādu komisijas sēdi, jūs to varat darīt citās vietās. Rakstiet ētikas komisija, ja jums šķiet, ka kaut kas notiek nepareizi. Bet šeit ir juridiskas komisijas sēde. Mēs strādājam ar jautājumu un lūdzu, runājiet par jautājumu vai nerunājiet vispār? Lūdzu, par grēvijumu. Mans jautājums par grēvijo. Cik Latvijas nodokļu maksātājiem izmaksās grēvijo komisija? Paldies. Nu, tas būtībā ir nākamais jautājums, tad mēs tā, ko es tieši man bija pierakstīts, jā, un, tad, un es vēlos informēt, ka tieši arī lūdzu pēc tam arī ārlietu ministrija tad paust viedokli, jo tieši tad arī šo jautājumu es uzdevu ārlietu ministrijas pārstāvjiem, un ko es noskaidroju, lūdzu tieši tad apstiprināt vai neapstiprināt, jā, tā kā Eiropas padomes budžets gadā ir 479 miljoni eiro, Latvijas iemaksā 727 tūkstoši eiro. Un es jautāju tad, vai mums būs dārgāk tieši tagad, tad būs izdevumi. Un līdz šim tad man ārlietu ministrija skaidroja, ka būtība mūsu maksājumu tas neietekmēs. Ja, bet lūdzu, tad tas bija tieši tā bija tā konsultā, es saņemu tādu konsultu, nu tā, atbildi uz jautājumu, bet es došu vārdu ārlietu ministrijai, lūdzu pastāstīt, tad kurš tad uztur grēvijo un kādi ir Latvijas izdevumi saistībā ar tādiem, ar visam tādam lietam. Lūdzu, ārlietu ministrijas pārstāvi. Labdien, Anna-Līza Lazdiņa, ārlietu ministrija. Mēs pēc brītiņa varēsim sniegt atbildes šo jautājumu. Nedaudz baidzēs sektoroties. Labi, gaidīsim tad informāciju. Tad lūdzu. Dīna Māja Krastiņā, biedrības sievietē paveicās. Protams, ir ārkārtīgi svarīgi izvērtēt, cik mums maksā katra pozīcija budžetā, bet es gribētu uzsvērt divus faktus. 2016. Gadā Latvija parakstīja Stambulas konvenciju. Un šajā laikā līdz šim dzīvības zaudējuši 133 sievietes. Šajā laikā, kamēr mēs diskutējam, ko mēs varētu darīt, kāpēc mēs neparakstām un tā tālāk, mums ir, valsts ir zaudējusi 133 sievietes. Katra trešā sieviete Latvijā ir cietusi no vardarbības. Vardarbībai ir sekas arī uz nākamajām paudzēm. Ir ārkārtīgi svarīgi izvērtēt, cik mums maksātu grēvijo, bet mums ir ārkārtīgi svarīgi primāri novērst to, lai mums iet bojā cilvēki.
cilvēku dzīvībai nav cena. Par attiecībā par to, cik mums varētu izmaksāt, es saprotu, šī ir ekspertu grupa. Un ir jāsaprot, ka šī ekspertu grupa varētu dot mums ārkārtīgi vērtīgus padomus, kā mūsu sistēmu potenciāli uzlabot. Es šeit redzētu patiesībā tikai pienesumu. Paldies. Paldies par viedokli. Jā, lūdzu. Jā, es tikai īsti gribēju arī papildus piebilst, nu, ka šādā veidā tomēr nedrīkst lūkoties uz šādām te. Nu, faktiski, mēs esam pievienojušies šai starptautiskai sabiedrībai, tostarp par Eiropas padomē. Manuprāt, mūsu Latvijas iedzīvotāji ļoti efektīvi izmanto ar Eiropas cilvēktiesību tiesas dotās garantijas. Mēs neatsaucamies tikai uz satversmes tiesu. Arī tas valstī kaut ko maksā, bet tieši tā, kā minēja Krastiņas kundze, arī demokrātija, protams, kaut ko maksā. Bet būtiski ir tas, vai ar šo te instrumentu tiek sasniegts kāds labums. Un ja tas instruments ir palīdzošs, tad, manuprāt, valstī ir jārēķinās ar noteiktu veidu izdevumiem, lai katru cilvēku aizsargātu un arī lai samazinātu šo te gan nesodāmības sajūtu. Un tad primāri palīdzot tiem, kam tiek darīts pāri. Paldies. Paldies, bet es sapratu, ka mēs skaidrojam, kāpēc nauda ir jātērē, tas ir svarīgi, bet es vēlreiz gribu tad atkārtot. Es jautājumu par izdevumiem uzdevu ārlietu ministrijas parlamentāram sekretāram Rēnim Busbārdim, jā, un viņš norādīja, ka mums ir iemaksas. Un šīs iemaksas notiks, jā, un arī turpmāk mēs, nu tā, kā daļa no Eiropas padomes, mēs maksājam tos 700 tūkstošus un turpināsim maksāt. Saistībā ar pievienošanos tad konvenciju mums nav jāmaksā vairāk. Es sapratu, ārlietu ministrijai ir izdevies kaut ko noskaidrot, jā, tad vai ir kaut kāda papildus informācija, tad vai lūdzu? Jā, analīze Lazaņa ārlietu ministrija, jā, tas ir tā arī, kā parlamentārais sekretārs mums ir norādījis, tā arī ir. Tāpēc, protams, ka ja būs Grēvijā jāapmeklē Latvijā, tad Eiropas padome būs izdevumi. Jā, un, tad, un man priecē, ka Latvijas pilsoņi tieši arī par to uztraucas, lai Eiropas padome taupītu naudu un nebrauktu uz Latviju. Bet es domāju, ka ieguvumi būs daudz vairāk, ja tomēr arī starptautiskie eksperti piedalīsies un palīdzēs. Es šodien, tad tas neatiecas uz jautājumu, tāpēc es negribu šodien radīt bildes, bet man, es biju cietumā 2005. Gadu un fotografēju, kā izskaties cietums. Un paldies CPT organizācija, kas apmeklēja cietumu, kas norādīja, ka tā nedrīkst uzturēt nepilngadīgos zēnus. Un tagad mums ir cits cietums. Varbūt arī ar vardarbību būs labāk, kad eksperti mums norādīs uz problēmam. Bet tiešu izdevumu lūdzu ārlietu ministriem. Paldies par vārdu, Elīna Luiza Vitola, ārlietu ministrija. Es tikai nelielu īsu komentāru par to, kā var skatīties uz potenciālajiem izdevumiem. Mēs savu atbildi nemainām, bet mums ir jāsaprot, ka eksperti mums palīdz uzlabot sistēmu. Tas nozīmē, ka iespējams tas strādā preventīvi, lai lieta nenonāktu Eiropas cilvēktiesību tiesā. Un ja lieta nonāk Eiropas cilvēktiesību tiesā, un ja Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatē pārkāpumu, tad gan valstī ir jāsadz gan tiesašanos izdevumu, gan kompensāciju cietušajiem. Līdz ar to mēs varam skatīties uz to, kā uz ieguldījumu, lai izvairītos no kaut kādām kompensācijām. Paldies. Paldies. Tā, lūdzu, Blumbergas kundze, jaut vārds. Jā, man ir replika par to, ko ministri pārstāv pauda, ka Stambuls konvencija risinās vardarbības problēmas. Tas ir vairākārt jau izrunāts gan šeit, gan ir vairākas kompetentu speciālistu analīzes, juridiskās analīzes, ka Stambuls konvencija, un tas arī pēc loģikas izriet Stambuls konvencija, vardarbību nemazinās Latvijā, jo šis dokuments pats par sevi, protams, nav brīnu nūjiņu. Bez tam, Latvijas nacionālā likumdošana šobrīd ir sakārtota tā, lai pret vardarbību tiktu aizsargāta jebkura persona. Ja mēs ņemam piemēru par Rusiņa slepkavības gadījumu, uzdodot jautājumu, vai Rusiņš būtu slepkojis, ja būtu pieņemta Stambuls konvencija, atbilde ir, protams, ka nē. Taču, ja policija būtu pietiekami atalgota, ja policijā strādātu pietiekami kompetentas, apmācītas personas, ja prokuratūra būtu kompetenta, tad gan šī slepkavība nebūtu notikusi. Tā tad es pabeigšu tavu domu tomēr.
Latvijai būtiski ir maksāt 700 000, kā es saprotu, nevis formālām nevajadzībām konvencijām, bet algot izglītot policiju un prokuratūru, lai tie Paldies, Blumbergas kundze. Jau es jums, diemžēl, vairs nevaru dot vārdu, un es vēlos tad atgādināt, ka jautājums, par kuru mēs tagad runājam, vai valstī ir papildus izdevumi saistībā ar pievienošanas konvenciju, tad jūs katru reizi runājat par visām dažādām lietām, kas nav saistīta ar apspriežamu jautājumu. Diemžēl es jums vairs nevarēšu dot vārdu, jo komisija strādā, lai izskatītu jautājumus. Jūs darat kaut ko, kas tieši tad nav, nu, neveicinā mums jautājumu izskatīšanu. Es nezinu, kāpēc tas notiek, bet mums ir svarīgi runāt par jautājumiem. Un es vēlos vēlreiz atgādināt, Latvija tiešām maksā gadā nedaudz vairāk kā 700 000 par dalību Eiropas padomes tad pasākumus, dažāda veida, tā ir skaita no tiem līdzekļiem finansēts Eiropas cilvēku tiesību tiesā finansēta. Jā, un, tad, un ja mūsu jautājums par konvenciju, mums ir svarīgi saprast, vai Latvija būtu jāmaksā vairāk, un tad mēs varētu runāt, vai tas ir samērīgi, bet ja nav lielāka izdevuma, es domāju, ka mēs šo jautājumu varam neturpināt, un, protams, par visam citam svarīgam lietam var runāt, bet nevis kontekstā ar to uzdotu jautājumu. Lūdzu, Teirumnieka kungs. Jā, mēs pārlicām uz izmaksām, bet es par grevi jau vēl gribēju pajautāt ārlietu ministrijai. Jūs minējāt šīs te 6 konvencijas un jautājums, vai arī tur ir līdzīgas ekspertu grupas, kā šeit grevi, jo kas ir paredzēta šī konvencija. Paldies par jautājumu, lūdzu. Paldies par jautājumu, jā. Šajās 6 konvencijās, par kurām es runāju, konkrēti ir ekspertu grupas, tikai tā sadarbība ir nedaudz citāda, viņi nebrauc vizītēs. Bet ir ļoti daudzas Eiropas padomes konvencijas, jau piesauktās par spīdzināšanas novēršanas, minoritāšu konvencijas, kur ir ekspertu grupas, kas ierodas uz valsti un veido dialogu gan nacionālā līmenī, gan pēc tam rekomendācijām. Paldies, bet es gribu tikai piebilst, ka ir arī konvencijas, kur brauc eksperti, piemēram, CPT, pret spīdzināšanas konvencijas. Viņi brauc un skatās, vai tur cilvēkus tādas slēgtais iestādes tad, nu, nespīdzinā vai ievēro viņas tiesības. Jā, un tad ir dažādi formāti, bet eksperti brauc, nu, teiksim, dažas konvencijas, un, vai vērtē dokumentus, vai, nu, tas ir dažādi formāti. Lūdzu, Teirumnieka kungs. Jā, un... Līdz ar to arī šobrīd labklājības ministrijai būs jautājums. Šeit 62. Pants konvencijā atrunā procedūru, bet vai jūs varat dot, nu, teiksim, tā skaidrojumu, kādas tad ir šīs ekspertu grupas pilnvaras, pilnvaru apmērs, kā viņi strādās? Paldies, man liekas, ka ārlietu ministri arī uz šo jautājumu jau atbildēja, ka Grevio ekspertu grupas tātad ieteikumi nav juridiski saistoši, un katra valsts skatās, kā šos ieteikumus īstenot. Jāsaka tā, ka labklājības ministrija strādāja, mums arī ir konvencijas, ar kurām mēs strādājam, un, protams, ir arī ekspertu grupas, kur ieteikumi ir plašāk nekā valsts, varbūt pat to var īstenot, bet mēs vienmēr analizējam to ietvaru, kurā mēs skatāmies šīs rekomendācijas un tās īstenojam. Tas nav tā, ka mēs izlasam, jā, tagad šis ir tieši tā arī jāīsteno. Tā ir diskusija un saruna, un ekspertu grupas dod savu neatkarīgu viedokli, un mēs kā valsts, kā eksperti skatāmies uz šo rekomendāciju un īstenojam to savā valsts ietvarā, saskaņā ar savu satversmi, saskaņā ar saviem normatīviem aktiem. Paldies! Bet tad vēl precizējošais, ja mēs raugāmies uz 68. Pantu un 12. Daļu, tad tur tas, kad mums nav saistoši juridiski šie ziņojumi, tad tur īsti tā nenolasās, jo te iet runa par ziņojumiem un secinājumiem, un tālāk, lai īstenotu Grevio secinājumos norādīto vajadzības gadījumā nosakot termiņu, kurā iesniedzama informācija par to īstenošanu. Mēs nenonākam bišķi kaut kādās pretrunās. Paldies. Lūdzu. Paldies. Es šajā sadaļā 68. Pantā neredzu, ka ir
uzrakstīts, ka ir juridiski saistošs. Tā tur nav ierakstīts. Tātad tas ir princips, kā strādā visas ekspertu grupas. Ir sagatavots dalībvalsts ziņojums par situāciju, pēc tam šo savu ziņojumu sagatavo arī Grēvio. Grēvio izskata dalībvalsts ziņojumu, protams, pēc tam arī Grēvio izsaka secinājumus. Un nav ierakstīts, ka secinājumi ir juridiski saistoši, tā kā regula vai direktīva īstenojami. Tās ir rekomendācijas. Paldies. Tā, kolēģi, tad vēl viens jautājums par, jā, par to pašu. Jā, lūdzu. Jā, tikai, labdien, vēlreiz, Elīna Līze, Vitola Ardēta ministrija. Tikai nedaudz papildinot, tā, principā tas, ka pēc ziņojuma izskatīšanas, pēc rekomendācijas sniegšanas ir dots kaut kāds termiņš, teiksim, iesniegt vēl kaut kādu informāciju, arī ir vispārējā prakse šādām komitejām, te jau visās konvencijās ir tā, ka turpinās šis dialogs vēl pēc rekomendācijām un pirms nākamā ziņojuma iesniegšanas. Līdz ar to tas arī nav nekāds izņēmums. Paldies. Paldies, kolēģi. Tad vēl viens jautājums, kuram es arī gribu vērst uzmanību. Tad arī bija jautājumi par konvencijas 60. 61. Pantu un tā konteksta ka par migrāciju, ka es jau pieteicu, vai tas kaut ko ietekmēs. Man gribētos uzsvērt, ka mums ir patvērumu likums, kas pārēc, ka gadījumi, ja cilvēkam ir, nu, ja viņš ir vajāts savā valstī, viņš var lūgt statusu un iegūt vai nu bēgļa statusu vai alternatīvo. Un attiecībā uz konvenciju tad nekas netiek mainīts, jo mums jau ir tāds standārts. Un arī saistībā ar šo jautājumu būtību ir jāsaprot, ja kāds šķērsojot robežu pateiks, ka viņš ir piekauts, viņam ir ģimenes vardarbība, tieši tur notika. Jā, tad tas nav pamats dot cilvēkam piešķirt ne bēgļa statusu, ne alternatīvo. Runa par statusu varbūt tikai tad, ja cilvēks norāda, ka valsts, kur viņš dzīvo, jā, tad, nu, teiksim, kur viņam ir pilsonība, viņu neaizsargā. Bet mums ir jārīkojas tagad, būs jārīkojas arī nākotne. Šeit nekādu izmaiņu nav. Tā, kolēģi, nākamais jautājums, kuram gribu vērst uzmanību. Mēs runājam par likuma projektu, kuram pievienota deklarācija, un deklarācija pievienota divas valodas. Jā, un tad tā izskaita angļu valoda. Šis pielikums ir daļa no likumā, un mēs nevaram pieņemt likumus tad galīgā lasījumā arī angļu valoda. Mēs varam tulkot likumu. Līdz ar to es gribu uzdot jautājumu juridiskā biroja pārstāvim, jā, un tad, kā viņi skatās uz šo situāciju, man pašam šķiet, ka to var, nu, to vajadzētu labot, un es tieši tad domāju, ka mēs nevaram pirmajā lasījumā tagad mainīt tekstu, jā, un tad mums pirmais jautājums balsojums par konceptu, bet es domāju, ka uz otro lasījumu vajadzētu grozīt. Lūdzu, juridiskā biroja pārstāvis. Labdien, godātie deputāti, klātesošie Mārtiņš Birģelis, Saeimas juridiskais birojs. Tieši kā jūs jau norādījāt, patiesi tāpat kā likums, tāpat arī likuma pielikums sastāda valsts valodā, jeb latviešu valodā, un šobrīd šis likuma pielikums ir citstarp arī sastādīts angļu valodā. Tādējādi uz otro lasījumu būtu jāiesniedz priekšlikums un jāatbrīvojas no šī teksta, kas ir angļu valodā, saglabājot latviešu valodā. Tas neliec veikt vēlāk tulkojumus un, teiksim, iesniegt attiecīgo deklarāciju valodā, kādā viņa jāiesniedz, bet Latvijas nacionāla līmenī tam jābūt ir valsts valodā. Paldies. Paldies, tad paturēsim prātā, jā, šo jautājumu, un tad nu, tas būs jāizdara, ja mēs atbalstīsim. Vēl viens jautājums par tulkojumu. Tad, kā es jau stāstīju, tad tulkošanu mums veic valsts valodas centrs, un es saņēmu no viņiem tad informāciju, ka viņi aicina dažus iedzienus tad precizēt, jā, un tad, nu, proti, tad viņi aicina rakstīt vārdu konvencija ar mazo burtu, jā, un tad nevis ar lielo. Viņi aicina vārdus seksuāla rakstura aizskarums aizstāt ar vārdu seksuāla uzmakšanās, jā, un tad, principā, nu, tas šeit var diskutēt kā labāk, viens no priekšlikumiem vārdu cietušais aizstāt ar vārdu upuris, un es neesmu valodnieks, un es pieļauju, ka klātesoši arī ne, bet, nu, ja mēs deleģējam valsts valodas centram, tad atbildību par precīzāku tulkošanu, mans viedoklis, ka mums vajadzētu viņus uzklausīt, jā, un tad, un ja viņi piedāvā veikt tādus precizējumus, un es paskatījos, saturiski nekas nemainās, bet, nu, ir tāds ierosinājums, varbūt tiešām tad labskaņi, tad tas, labskaņu tas nodrošinās, un ņemot vērā šo ierosinājumu, es domāju, tad, nu, ja mēs saņemsim oficiālu
tulkojumu, jā, tad nu, precizēt to. Jā, tad, pie tam nu, viņam ir arī tabula, ko viņi tur piedāvā. Tad mēs varēsim tad, tieši tad to oficiālu pievienot. Vai kolēģim ir iebildumi, ka mēs tieksim tādus precizējumus, ka cietušā vietā, nu, teiksim tā, tas nav tā, ka VVC mums piedāvā kaut ko grozīt. Viņi mums atsūtīs tad precizētu tulkojumu ar tabulu, kur atšķirības, jā, un tad līdz ar to izmantosim, teiksim, tad, ja būs oficiāli tas, ja tas tiks oficiāli iesniegts. Vai ir iebildumi pret tādu attiecību uz tādu precizēšanu? Nav. Labi, tad ņemsim vērā to. Kolēģi, es uzdevu tos jautājumus, tad, kas bija, ko es dzirdēju tieši tad, šīs nedēļas laikā, un es skatījos arī iepriekš publicēts, jā, tad, bet es pieļauju, ka ir vēl kādi jautājumi, ir vēlme paust viedokli. Lūdzu to darīt, un es skatos, Terumnieka kungs vēlēs tieši jautāt. Lūdzu. Jā, es skatos, kad mēs tojamies tādam nosacītam noslēgumam, bet no labklājības ministrijas tā arī īsti nebija sadzirdēts par šo te likumdošanu nacionālā līmenī, kas tad mums ir nepieciešams vēl un ieviešams atbilstoši šajai konvencijai. Gribētos tomēr dzirdēt. Es varu, jā? Jā, lūdzu. Jā. Tātad, pirmkārt, ko es gribētu vērst uzmanību, ka attiecībā uz Stambulas konvenciju mēs nerunājam tikai par likumdošanu. Tātad, Stambulas konvencija ir gan, protams, mēs pārskatām tiesību aktus, bet īsnībā vislielākais izaicinājums ir šīs konvencijas īstenošana dzīvē, praktiskās darbības. Tas ir viens. Tas, ko mēs esam konstatējuši sadarbībā ar citām ministrijām par to, kas vēl būtu Latvijai izaicinājumi vai kas vēl būtu īstenojami. Tātad pirmais tāds viens no uzdevumiem, ko mēs grasamies kopā ar veselības ministriju organizēt, ir braukt ciemos pie mūsu kolēģiem Igaunijā un skatīties pieredzi par centriem, kas ir izveidoti tiem cilvēkiem, kuri ir cietuši no seksuālās vardarbības. Tātad Igaunijā ir šīta pieredze, kur pie lielajām slimnīcām ir izveidots tātad centrs, kurā šī persona, nu, pārsētās, protams, ir sievietes, kas cietoši no seksuālās vardarbības, var vienkopus saņemt visu nepieciešamo palīdzību un atbalstu. Tā ir skaitā pierādījumu vākšanu, intervijas un arī, protams, rehabilitāciju. Tas ir viens no tādiem svarīgākajiem darbiem. Tā, vēl tātad viss galvām man arī vairs nestāv, bet var sakot, atbalsta ārunas vardarbībā cietušām sievietēm. Šobrīd mēs esam rezervējuši tālruņu numuru un, protams, tam ir nepieciešams finansējums un iespējams arī regulējums. Protams, mums arī nepieciešams tas varbūt nav tieši tiesība aktos, bet šī starp institūcija sadarbība ir arī viens no klupšanas akmeņiem mums Latvijā, mēs redzam, un šobrīd arī veidojam šādus, nevis veidojam, bet organizējam reģionālus seminārus kopā ar valsts policiju, kur mēs sēžamies pie viena galda, valsts policija, sociālais dienests, lai nodrošinātu tiešām operatīvu informācijas apmaiņu, vardarbības gadījumos, jo tie vardarbības gadījumi, kuri mums arī ir izskanējuši gan skaļi, ļoti daudz, kur liecina, ka tieši šī sadarbība ir tā lieta, kas ir pietrūkusi. Mēs arī strādājam cītīgi pie vienotas tādas datu uzkrāšanas, lai jebkuram ātri un pieejami ir dati, kas liecina par vardarbību. Tie vairāk ir administratīvie dati. Arī iekšlietu ministrija strādā pie tā, lai vienkopus ir ātri pieejami dati attiecībā uz vardarbības ģimenē notikumiem. Jo, kā mēs zinām, uz šiem notikumiem brauc gan valsts policija, gan arī pašvaldības policija, un dati tā tad ir jāuzkrāj arī vienkops no gan valsts policijas, gan no pašvaldības policijas. Un tā doma mums ir, ka viena no centrālajām iestādēm, kur varētu ātri un ērti pēc tam šos datus redzēt, un kuri būtu tajā aktuāli, būtu centrālās statistikas pārvalde. Šie ir tie galvenie, protams, jautājumi, bet es tiešām uzsvaru liku vairāk uz tādiem praktiskās darbības administratīviem jautājumiem attiecībā uz tiesību aktiem. Cik man zināms,
varbūt tieslietu ministrija var nokomentēt, bet ir doma arī pārskatīt. Mēs arī ratificējam konvenciju ar vienu atrunu, un līdz ar to, protams, mēs arī pārskatām regulāri savus tiesību aktus, un mēs arī skatāmies, vai šī atruna joprojām mums ir aktuāla vai nē. Un tas attiecās uz maznozīmīgiem, nē, uz miesas bojājumiem, kurus vajag vai nevajag klasificēt krimināla likumā. Paldies par atbildi. Paldies. Vai ir vēl jautājums? Tā, par to pašu? Lūdzu. Beata Unita centrs Martes klāt vēlētos minēt vēl to, ka Latvijā nav līdz galam atbilstošu Stambulas konvencijas prasībām likumdošana saistībā ar seksuālo uzmākšanos, jo tā mums šobrīd ir regulēta tikai darba kontekstā, darba likumā. Tam būtu jābūt noteikti arī, arī teiksim, vienkārši sabiedrībā publiskā vidē regulētam, ne tikai darbā. Kā arī kaut kas, ko mēs esam vairāk kārt uzsvēruši arī dažādās darba grupās, ir par izvarošanu. Un mums izvarošanas likumdošanai šobrīd ir vairāk kritēriju, lai nodarījums klasificētos kā izvarošana, nekā tas ir definēts Stambulas konvencijā, kur principā vienīgais kritērijs ir tieši piekrišana. Mums, mums tā definīcija ir nedaudz sarežģītāka. Un tad te jautājums arī, protams, diskutējums, vai mūsu definīcija kaut kādā veidā vajag nedaudz grozīt. Kolēģi, mums drīz kolēģim jādoda citam komisijam, tad līdz ar to es atgādinu, ka nu, mēs jau divas stundas strādājam, iepriekšējā nedēļa mēs arī strādājam, jā, un tad es tagad došu vārdus, bet nu, faktiski tad replikam, jā, un tad, jo es domāju, ka atliktu vēl uz nedēļu, nu, būtībā mēs pietiekam detalizēt visu izrunājumu. Lūdzu, Skangaļa kungs, jums ir vārds. Labdien, Praidlv, informācijas platforma Maigurs Kangalis. Es ļoti guvu interesantu pieredzi šobrīd, bet man tomēr ir lūgums atlikt Stambulas konvencijas ratifikāciju, jo pati Turcija ir izstājusies ārā, un līdz ar to tur ir zināmi zemūdens akmeņi, kas ir mūsu Latvijas pusē nav izpētīt, un izpētīt, kāpēc Turcija ir izstājusies, un tad iespējams rast labāku risinājumu šīs Stambulas konvencijas tā kā ratifikācija. Paldies par viedokli. Tā, kolēģi, tad vai ir kāda replika no Blumbergas kundzei? Blumbergas kundzes? Jā, godātie kolēģi, es diemžēl esmu šokēta, kā tiek vadīt šī komisija. Paldies, Blumbergas kundze, atkal jūs izmantot iespēju arī, nerunāt par jautājumu. Tieši tāpēc atturēties vai no mūsu bērniem tieši tad vecāko pustību ir jautājumu lūdzu. Tad arī replika lūdzu mūsu bērni vai kaut kas ir sakams. Jā, ir, piedodiet. Jā, man vienkārši jautājums, kas būs atgrieziens pie tā, kā cik izmaksā mums grēvijo, jā, un arī es, piemēram, nu, pilnīgi nesapratu, kāpēc mēs ar saviem speciālistiem nevaram tikt galā, varbūt algot savu speciālistu, var vienkārši atvainojos, mēs šos jautājumus izrunājam. Paldies, kolēģi. Tā, te ir Neka kungs, lūdzu. Es atgriežoties pie likuma projekta anotācijas, tas arī, ko apklājības ministrija teica, kur un kas mums ir paredzēts, tas viss ir finanšu resursus sev līdzi nesošs, un šobrīd raugoties trešajā punktā, kur runā ir par tiesību akta projekta ietekmi uz valsts budžetu un pašvaldību budžetiem ir teikts, ka jā, bet skatoties 23., 24., 25. un 26. gads, tur ir tīrās nulles, tad faktiski sanāk tā, ka šobrīd mēs pat neapjaužam, cik liels finanšu resursus mums ir nepieciešams gan tās pašas telefonu līnijas un jebkā citai ieviešanai. Nu, skaidrs, kad jau uz pirmo lasījumu aiziet, tad mēs šo anotāciju nevaram vairāk koriģēt, bet nu, tomēr gribētos uz otro lasījumu redzēt reālās izmaksas, kuras būs un būsies gan uz valsts budžetu, gan tāpatās arī uz pašvaldību, jo šobrīd jau, ja mēs raugāmies īstermiņā, tad pašvaldībām ar budžetu ir kā ir, un tomēr, ja plānot to, tad jau šobrīd būtu jāredz, kuri tad aspekti būs virzāmi uz pašvaldību pleciem, kuri nē, tas, nu tāds,
uz otro lasījumu, es saprotu, šobrīd ir Paldies. Vēlumā. Man gribētos atgādināt, ka mēs runājam par konvenciju, nevis par kaut kādam konkrētiem, nu, teiksim, tad darbiem, ka būs telefons, jāierīko un tāda izdevuma. Konvencija mums norāda virzienu, kur mēs ejam, un ja mēs nolēmsim, teiksim, saskaņā ar konvenciju, teiksim, organizēt, teiksim, nu, tādu dienestu, tad būs arī izdevumi. Bet nav tā, ka konvencija paredz terēt naudu. Konvencija norāda, kas ir jādara. Nu, šeit tāpēc nevar arī, tas ir jautājums, kas būs pie likumiem, ja tas nav likums. Pati konvencija. Nu, tas ir tā, nu, es sapratu, šeit nevaram tad arī rēķināt, jo nav skaidrs, vai būs atbalsts konkrētam iniciatīvam, kas būs saistībā ar konvenciju. Tā, kolēģi, paldies, tad kolēģi, tad tagad ir jautājums, tad tieši mēs tad uzklausījām, un paldies visiem, kas runāja par jautājumiem, tad Bet es domāju, ka mēs varam arī virzēties un pieņemt lēmumu, kā tālāk rīkoties. Lūdzu, juridiskais birojs, tad ir kaut kas piebilstams. Labdien, godātie deputāti Mārtiņš Birģels, Saeimas juridiskais birojs. Saeimas juridiskais birojs, labprāt, izteiktos pa vienu no starptautisko tiesībām atzītu instrumentu, kas šeit parādās ratifikācijas likumā, kas mūsu ieskatā nav īsti atbilstoši tam, kā viņš tiek saprasts starptautiskajās tiesībās. Ratifikācijas likums kopumā ir korekti noformēts un satura būtiskās sastāvdaļas, citstarp arī divus elementus, kas starptautiskajās tiesībās tiek atzīts, proti atrunas un interpretīvo deklarāciju. Un tas stāsts mūsu ieskatā ir par tiešo interpretīvo deklarāciju. Nav šaubu, ka šāda deklarācija var pievienot šādam līgumam, bet mūsu ieskatā ir pamatot šaubu par to, ka šī interpretīvā deklarācija tiešām ir interpretīvā deklarācija, nevis atruna. Un tas, kas ir atrun, mums ir skaidrots gan starptautisko tiesību materiālus, gan arī mūsu pašu satversmes tiesa, proti, jebkurš vienpusējs valsts paziņojums par veidu, kādā tā iecerējas ievies līguma kopumā ir vērtējums, kā līgumam pievienot atrumu. Mūsu ieskatā tas, kas šajā deklarācijas tekstā parādās otrajā rinkopā, kur pēc būtības Latvijas Republika paziņo, ka tā piemēros konvenciju atbilstoši satversmē ietvērtajām vērtībām, ir tieši tas, ko citu uzskatīt par atrumu. Būtībā tas teksts, nu, teiksim, te pilnībā neko neatšķirās, vismaz angļolodas tulkomā no tā, kāda deklarācija, kas pēc būtības ir atruna, ir izdarījis Ukraina, un uz to norādīšu arī vairākas citas valsts. Tādējādi mūsu ieskatā likumdevējiem būtu jāvērtē, vai tas pēc būtības nav tomēr atrunas jautājums, mūsu ieskatā tā ir. Un, ja tā ir atruna, tad tāda šim līgumam nav paredzēta šāda veida atruna. Un tās sekas būtu tādas, ka tā vienkārši nekādu juridisko spēku nenest. Un vienkārši būtu procedūras pārkāpums, ko, teiksim, visticamāk citas valsts arī nu, reaģēs uz šādu pasāku. Paldies. Paldies. Es gribu vērst uzmanību, ka atruna tā nedrīkst būt. Konvencija neparedz tādu atrunu, tā ir tikai deklarācija. Un, protams, ka to var interpretēt dažādi. Mana skatījuma deklarācija, šī deklarācija ir būtība tāds paziņojums, kas ir pirmkārt adresēts mūsu, nu, sūtam paši sev, un arī nākamajiem, tad nākamajiem tiem deputātiem, kas strādās nākamajā saimā, ar domu, ka parādīt, ka faktiski pieņemot šo dokumentu, ratificējot, nav bijis nolūks kaut ko mainīt attiecībā uz jautājumiem, kas ir ģimene, kas ir dzimums, un tad tāda lieta. Bet es pilnīgi pievienojos, ka juridiski tieši tāds skaidrojums, ka mūsu nu, citas dalību valstīs šī deklarācija var arī neietekmēt, bet man arī liela šaubas, ka citās valstīs mēģinās mums kaut ko tieši skaidrot, kas ir ģimene. Jā. Līdz ar to, vai juridiskais spēks tam visam ārēji būs vai nebūs, par to var, protams, runāt, bet deklarācija, nu, ir tāds iedzins, ka deklarācija. Pēc būtības tāds varētu būt arī kāds likumdevēja paziņojums tautai un sev, kā mēs skatāmies uz jautājumiem, bet tāds modelis nepastāv. Tāpēc izvēlēta deklarācija, manuprāt, juridiski varētu būt arī bez deklarācijas, bet ja tas paliek skaidrāk, ja tieši tas noņem bažas, ka ir kaut kāds plāns, ka kaut ko darīt. Nē, deputāti skaidri pasaka, ka nav nekāda tāda plāna. Mēs gribam cīnīties apkarot vardarbību, un tādēļ deklarācija ir pievienota. Bet paldies juridiskam birojam par uzmanības pievēršanu. Vai jums ir kaut kas piebilstams? Lūdzu. Jā, es par šo deklarācijas raksturu. Deklarāciju pārsvarā nepievieno kā paziņojumu pašiem sev. Tā ir deklarācija, mēs informējam citas valsts par iespējamu interpretāciju.
Citām valstīm nav absolūti skaidrs, ko mēs saprotam ar satversmē ietvertām vērtībām, un uz to pauduši citas valsts, kur šādu rīcību ir izvēlējusies Polija un Ukraina, un citas valsts atgādina, ka viņiem nav skaidrs, kas ir saprotams ar šādu veidu apgalvojumu. Līdz ar to tiez vai tas sasniedz to mērķi, kam šis instruments ir paredzēts starptautiskajās tiesībās un atbilstoši Latvijas Republikas satversmē. Paldies. Lūdzu daudzas kundze. Bet es atceros pagājušo komisijas sēdi par šo tēmu, kad labklājības ministrija, tas jautājums šobrīd labklājības ministrijai, akurāt uzsver to, ka šī deklarācija ir veidota pamatojoties uz citu valstu deklarācijām, kuras ir atzīts. Man liekas, ka tā bija vien uz Slovākiju vai Sloveniju vai kaut kas tam līdzīgs. Jeb Horvātija. Tur bija īsti. Paldies. Tā arī ir Horvātija arī atsaucas uz, savam, uz savu konstitūciju deklarācijā, un attiecībā uz Horvātiju šādi iebildumi no citām valstīm nav saņemti. Jāsaka gan, ka Horvātijai ir bišķiņa veidots citāds tas vārdu salikums, kā konvencija Horvātija uzskat, ka konvencija ir saskaņā ar tās konstitūciju, nu, netulkošu visu tālāk. Tā ir, protams, arī vārdu spēle, bet tagad un uzreiz pateikt, ka noteikti dalībvalsts iebildīs, mēs to apgalvot, protams, nevaram. Paldies, vai ir vēl jautājumi? Paldies. Kolēģi, tad runāt par mūsu turpmāko rīcību, es domāju, ka man nav šaubu, ka diskutēt mēs varam vēl ļoti ilgi, jo viedokļi ir, un tad atkārtojam, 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 bet es domāju, ka mēs arī varam pieņemt lēmumu, kā mēs tālāk rīkosimies. Mūsu dienas kārtība ir jautājums par likuma projektu, ar kuru var tikt ratificēta konvencija pret vārdarbību, un jautājums tad, kā mēs gatavi rīkoties. Tad vai deputāti vēlas paust viedokli? Lūdzu? Jā, lūdzu, Krastas kundze. Man šķiet, ka komisijas vadītājiem šajās sēdēs ļoti labi izdevās identificēt tos jautājumus, par kuriem joprojām ir kādas neskaidrības, un arī argumentēti kopā ar ekspertiem sniegtus tiem atbildes. Līdz ar to vairāk runāt par to, ka šajā konvencijā tiešām ir, jo starptautiskos līgumus tiešām vajadzētu interpretēt tā kā to ir pieņemts darīt. Tas, ka pat šeit izskanēja tāda neizpratne par to, kāpēc konvencijā ir uzsvars uz sieviešu aizsardzību, tas parāda to, ka šis te skaidrošanas process par to, kāda ir vardarbība un kādas ir vardarbības sekas, ir jāturpina. Mums vēl, manuprāt, ir daudz virzienu, kur vajadzētu strādāt un pilnveidot vardarbības apkarošanā. Tas izskanēja arī šeit no ministrijām un no organizācijām. Un līdz ar to tas arguments, ka konvencija nav nekādas nozīmes, tam noteikti nevar piekrist. Līdz ar to es redzu, kā ieguvumu pievienoties šo te valstu lokam, kas jau ir ratificējušas konvenciju, tas pirmkārt būtu tāds signāls par mūsu vērtību sistēmu attiecību un ļautu arī iekļauties tādā ekspertu sistēmā attiecībā uz vardarbības apkarošanu valstī, lai mēs varētu pirmkārt ieviest tādu visaptverošu pieeju pret vardarbības apkarošanu un arī starpinstitucionālo sadarbību, kur acīm redzam vēl ir kāda trūkuma un problēmas. Un, protams, neaizmirsīsim, ka to sagaida liela daļa sabiedrības un arī eksperti un cilvēki, kas strādā ar vardarbības upuriem ikdienā. Kā paldies, es aicinu atbalstīt likuma projektu. Kolēģi, es piedāvāju virzīt likuma projektu izskatīšanai Saeimas sēdē, un tad komisija mums jāpieņem lēmums, bet varam ar balsojumu izlēmt, jā, un tad es arī gribu atgādināt, ka attiecību uz starptautiskiem līgumiem, tad ir paredzēta šāda kārtība, proti tos pieņem divos lasījumus. Ja šeit trešais lasījums nav paredzēts, un tad pirmais jautājums, tad mums jāpieņem lēmums, vai mēs virzam tad izskatīšanai šo likuma projektu Saeimas sēdē. Kas par? Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6 par. Kas pret?
Divi pret. Atturās. Edgars Putra atturās. Tā, Edgars Putra atturās. Tātad trīs, tais atvainojas, tātad divi pret, jā, un viens atturās. Pareizi, jā, tad paldies. Tā, kolēģi, tad jautājums, kad mēs varam skatīt? Mums ir opcijas iespēja pastāv, mēs varam tad lūgt iekļaut rīt dienas kārtībā. Protams, varam arī skatīt to vēlāk. Bet, kolēģi, es domāju, ka mana doma, mēs varam virzīt to ierastā kārtību uz nākamo nedēļu. Parastā kārtība, jā, un tad atbalstam, jā, tad tā. Un, kolēģi, jautājums tad par priekšlikumu iesniegšanas laiku. Tad, manuprāt, mēs daudz par šo jautājumu runājam, un tiem, kam priekšlikumi ir, viņi noteikti gatavos. Līdz ar to man šķiet, ka priekšlikumiem, tad, nu, principā, es domāju, mēs varam pieņemt konvenciju pietiekami ātri, jā, un tad, jo viss ir izrunāts, un es ceru, ka visiem ir skaidrs, ar kādu dokumentu mēs strādājam. Bet man šķiet, ka mēs varam tad noteikt īso priekšlikumu iesniegšanas laiku, proti runāt, teiksim, tas var būt 15 minūtes, jā, tad, lai sagatavotu priekšlikumus ar domu, ka faktiski tas nozīmē, ka šodien, rīt un tad vēl 7 dienas priekšlikumus var gatavot. Tas nav tā, ka pēkšņi tas būs vajadzīgs. Bet, lai tās notiktu, protams, tad mums ir jāprasa steidzamība, jo citādāk tad priekšlikuma iesniegšanas laiks ir garāks. Tātad, kolēģi, tad mums tad, nu, es tieši tad ierosinu tad noteikt steidzamību, tātad jautājums tad, vai kāds grib izteikties, vai varam balsot. Balsojam. Jā, tad, jā, lūdzu. Jā, es tikai atgādināju, ka steidzamība ir jāpamato, un būtu jāizskan apsvērumiem, kāpēc ir steidzams tas jautājums. Tā. Jā, protams, ka jautājums ir jāpamato, un steidzamība šai gadījumā ir vajadzīga, tad, lai konvencija, kas pieņemta 11. Gadā Latvijā 23. Gadā varētu pievienoties. Steidzamība arī pamatojumā ar to, ka vardarbība ir Latvijas aktuāla problēma, un ir svarīgi tieši rīkoties, lai to apkarotu un novērstu. Un tāpat man gribētos uzsvērt, ka mēs organizējam diskusiju arī Saimē, mēs atbildējam uz jautājumiem. Jautājums ir izskatīts, un ņemot vērā, ka mums ir vairāki cita normatīvie akti, teiksim, aiznākama nedēļa ir, piemēram, budžets, jā, un tad, un ja mēs gribam tad pabeigt šo darbu, tad es domāju, ka mēs varam tad rīkoties ātri, lai pēc iespējas ātrāk iedzivinātu starptautisko līgumu un tieši pievienoties tam un paus savu attieksmi. Un tas ir mans formulējums, jā, tad personiski varbūt tieši kolēģi var kaut ko piebilst, kāpēc steidzamība ir vajadzīga. Lūdzu, Putra kungs. Viens mazs jautājums attiecībā uz konvencijas oficiālo tulkojumu latviešu valodā. Vai šis būs uz pirmo vai uz otro lasījumu precizētā redakcija, jo par oficiālo teksta tulkojumu atbild valsts valodas centrs, cik es saprotu. Viņi ir iesnieguši šo tabulu ar dažu terminu precizējumu, tā kā viņam ir jābūt sagatavot no vai uz pirmo vai uz otro lasījumu. Viņi sagatavoja to tulkojumu, bet jautājums par to nosūtīšanas kārtību. Viņi sagatavoja tekstu, informēja labklājības ministri, labklājības ministri informēja mūs, bet likuma projekta iesniedzējs ir valdība. Un cik man ir zināms, tad valdība plāno pirms pirmā lasījuma to precizētu tekstu iesniegt. Vienlaikus es vēlos uzsvērt, ka mēs ratificējam tad oficiālu konvencijas tekstu, un oficiālais teksts ir angļu un franču valoda. Bet es lūdzu arī labklājības ministriju tad informēt, jā, bet es sapratu, ka precizēts tulkojums būs pirms pirmā lasījuma. Tad nākamā nedēļa mēs varēsim saņemt oficiāli. Lūdzu. Jā, mums ir plānots, ka otrdien ministra kabinets varētu pieņemt šo zināšanai un uzdot labklājības ministram nosūtīt uz Saeimu precizēto šo tulkojumu. Dokuments jau ir izstrādes stadijā, nu, konkrēti ministra kabineta protokola lēmums ar šo uzdevumu ir izstrādes stadijā jau, un visticamāk nākamā otrdien būs jau darba kārtībā. Paldies. Paldies, lūdzu. Es gribēju pajautāt, vai paskaidrojošais ziņojums tiks pievienots klāt, jo nu, pēc būtības tas ir konvenciju pavadošais dokuments kā anotācija, vai ne? Lūdzu, labklājības ministrijai jautājums, vai tas ir pavadošais dokuments un anotācija?
Gatavojot ratifikācijas likuma projektu, mēs arī konsultējāmies, vai šis paskaidrojošais ziņojums arī būtu jāliek klāt. Mēs saņēmām atbildi, ka nē. Un mēs arī pārskatījām vairākas citas konvencijas, kas jau ir ratificētas, un paskaidrojošie ziņojumi likuma projektam netika iekļauti kā pielikumi. Paldies. Paldies. Tā, kolēģi, jautājums par steidzamību. Vai mēs varam tad skatīt, tad nobalsosim, jā, tad kas atbalsta, ka izskatīsim likuma projektu steidzamības gatavībā? Kas par? Tā, seši par, kas pret? Divi pret? Edgars Pudra pret. Ai, trīs pret, paldies. Tā, tad priekšlikuma iesniegšanas laiks, es piedāvāju 15 minūtes, tad vai ir citi priekšlikumi? Citu priekšlikumu nav, paldies. Esmu gatavs arī uzņemties tad ziņošanu par likuma projektu vai iebildumu. Paldies. Tā. Vai mēs izskatījām visus jautājumus, kas saistīti ar šo likuma projektu? Es jautāju konsultantiem, vai kaut kas nav aizmirsts? Tātad šķiet, ka viss ir izskatīts. Jā, tad nekas nav aizmirsts. Tad paldies, kolēģi. Paldies par dalību sēdi. Tad turpināsim runāt par šo jautājumu nākamajā nedēļā. Paldies. Sēdi ir slēgta.